Hei, mums skaņa nav. Labāk, Dzirdēji? labāk, labāk. Es Labs dzirdēju. vakars. Tu dzirdēji? Es nevis savā galā nedzirdēju video skaņu. Labi, ka es pirms tam biju atradis šo te Twitterī. Viņš bija kārtībā skaņa, jā? Nopietni? Es ceru, ka bija. Es nezinu, dzirdēju, nedzirdēju. Es nedzirdēju, tāpēc es teicu, ka Nedzirdēju, nedzirdēju. jā. Labi, katrā Pagaidiet. gadījumā sameklējiet Twitterī aktuālāko hītu, kas šobrīd ir šajā nedēļā. Nekas aktuālāks vairs neiznāks. Es domāju, Prāta Vētras albums netiks respektēts, nekas vairs nebūs. Šis ir aktuālākais hīts, kas šobrīd ir. Dāmas un kungi, esiet sveicināti mūsu kanālā, esiet sveicināti mūsu televizora ekrānos, esiet sveicināti jūsu ekrānos, ja kādā formātā tie būtu. Mēs tādam notikumam nevaram paiet garām. Mēs 18. augusta republiku cēlām, cēlām un neuzcēlām. Jā, zini, Galvenās kas ir. tēma būs. Tiešām es nu pat apskatījos, es nebiju nošērojis audio. Jā. Tā kā Palaidam vēl? Mēs palaidām te, tā Anta. Palaidam vēl. Nu, tomēr tas man ir liekas, labi. ka bija. Palaidam vēl. To vajag redzēt vēlreiz. Es vienīgi šoreiz gan es uzlikšu skaņu. Man liekas, ka nu jā, Uzlaidam. nebija nošērojis. Okay. Tā, paskatamies. Tagad var dzirdēt? Pandēmijas nav, pandēmijas nav, pandēmijas nav. Principā šis ir top 20. Nu tā, reāli top 20. Vai ne? Es domāju, tas ir stabils. Tas ir kaut kāds 700 nedēļas Latvijas, nezinu, visu spēlētāko dziesmu topā uz palikšanu, uz visiem laikiem. O jā, o jā. Nu, lūk tā, nu klau, nu, centrālā tēma šodien būs šim laidienam ap un par. Tu es protams, esmu ļoti priecīgs, ka 18. augusta republika nenotika. Nu, protams, ka mēs nu, pagājušajā reizi pieminējām to kā tādu vien ļoti sāpīgu iznākumu, kas būtu varējis būt, bet, protams, ka dziļi sirdī zinājām, ka tas, kā saka, veselā saprāta robežas, tā kā, nu, nav vēl pārkāpta vēl. Tik zemi vēl nav un... Zini, es vairāk baidījos, ka nesākās kaut kāda neadekvāta rīcība, bet es saprotu, viņi visi aizgāja uz vietu palūdz dieviņu, vai ne, un uz neko personālās lietas Vēl kas bija labi, tomēr arī nu, cepur nost tur kaut kādiem tiem dažiem, kas tur priekšā stāvēja, ka tur tika iesūtīti tādi pussadzērušies provokātori kaut kādi, kur tur gribēja jau kāp pār tur tām sienām un gribēja tur... tu interakciju ar policiju kaut kādā veidā, tad tur bija tādi, kas bija no tā, no tomēr no tiem pasākumu organizatoriem, kas tur viņus tā kā atturēja, teica, nē, nu, neiesmišu to ceļu. Nebūs mums tas 13. Janvārs, tā kā kaut kā, nu,
labāk ar vārdiem, ne ar darbiem. Tā kā, nu, tādā ziņā, kā saka, tur tiešām cepura nost, ka provokācijas netika pieļautas kaut kādas no tiem. Nu, jā, man patika tavs formulējums interakcija ar policiju. Man kārojās interaktivitāte. Interaktivitāte ar policiju. Ar tu pieskaries policistam un policists rēģē pretī. Tā ir interaktivitāte. Tā ir interaktivitāte, jā. Labi, laižam nedēļas notikumus un sākam vakar. Skatāmies, kas noticis, jā. Pirmais galvenais tāds, ko droši vien varam atzīmēt, bez tā, ka 18. augustā bija šī pulcēšanās nesankcionētā, bija vēl viena, nu es nezinu, cik sankcionēta, cik nesankcionēta, bet partijas tāda pieteikšana, pieteikums Šlesers Ainārs ir atgriezies Latvijas politikā. Un nu, tā ir laba ziņa. Tā ir laba ziņa. Tas nozīmē, ka Latvijā ir nauda. Valstī jā. Ir nauda. Ja Šlesers iznāk uz skatuves, ir jā. Nauda. Tikai, Edgar, man liekas, ka tu skaties kaut kur prom. Vai tu tik ļoti šķielē? Es vienkārši domāju, vai tu tik ļoti šķielē? Es reāli kamera ir pie grieztiem, ekrāns ir... Tāpēc domāju, ar ko tu runā? Ar ko tu runā? Es skatos uz mums monitorā, tā kā jā, tā tas divžēl. Nevajag skatīties. Labi, skatīsimies kaut kur kamerā. Labi, var cekot tādu nelielu atkāpu. Un, bet tas, kas man, protams, arī no sajūsmī, tas, ka tā ir mums laikam nu, tā kā ceturtā vai piektā atgriešanās pie Šlesera, kuru nu, ir, es jau vairs neskaitu, bet nu, jau mēs vairs neesam tik muļķi, mēs jau, nu, jau ceturto reizi, mēs jau vairs neuzkāpsim uz šī paša graba, mēs jau zinām. Uz šī to ne, mums ir jau. Šī to jau vairs mēs nevaram uzkāpt, nē. Tātad, var cekot, skaidrs ir tas, ka tur ir vainu kaut kur nauda parādījusies, vainu ir... Viņš kaut kādu savu pēcpusu mēģina piesakt. Skaidrs ir viens, ka neba jau no viņš tēvu zemi ir nācis glābt un kaut kas viņam no tā visi interesē. Skaidrs, ka tur ir tikai vienīgi skaisti biznes un tā. Viņu patriotismam es jau vairs sen neticu. Strādājot 16 gadu žurnālistikā, esot plecu pie pleca ar tiem žurnālistiem no Nacionālo ziņu nodaļas, kas strādāja un faktiski atmaskoja visas tās viņas schēmas un tā tālāk. Oligarka domāšana tur ir, viņa tāda paliek, tur nav nekāda patriotis un tieši tāpat kā kungam Mākoņos un kungam Puzē. Tas ir vairāk ar mazāk skaidrs, es tas domāju. Jā. Man, protams, sajūsmina arī ļoti, kas ir tā ļauža grupa, kas tur ir novākusies apkārt. Viņš ir atņēmis Aldim Juļu. Nu, tas ir viens fakts. Es gan nezinu, vai Alds par to ir apvainojies vai tieši ļoti priecīgs, ka tāds skaists tilts ir uzbūvēts uz skaisto jauko apvienību kaut kur pirms vēlēšanām. To mēs vēl droši vien visi redzēsim un jutīsim, kā tas ir. Nu, ko tu saki, nu, Juļa būs mūsu prezidente, izklausās baigi, vilinoši, ne? Vilinoši, tik vilinoši, ka man, tu spēj iedomāties Juļu dziesmasvētkos, ka mēs esam vareni, un viss šis, Nē, zini, kā abiem diviem viņiem ir, protams, ļoti skaidrs skatiens, silts skatiens Kremļa virzienā, neba, ja es būšu tas, kurš teiks, vai tas ir labi vai slikti, bet, protams, ka var jau būt vienmēr tā, ka tev ir kaut kāds ātrs labums no tā, ka tu, kā saka, gūsti Putina atzinību, kā saka, noliecies pie viņa krēsla un nobučo viņa gredzenu, bet es domāju, tas nav uz ļoti ilgu laiku, nu, kad šī spēle ar Krieviju, tās šī brīža līdera, nu, tā kā... vadībā, es domāju, tas tā ir ļoti bīstama spēle. Un es domāju, Šlesers ir gatavs vienkārši iespiest atkal gāz grīdā, kaut kur durīt, un tad pēc tam, pēc manis kaut vai vienalga kas. Jā, pilnīgi vienalga kas, pēc tam tur notiek, jā. Nu jā. Tā, bet par to mēs vēl ar vakar viesiem arī laika gaitā parunāsim. Jā, to mēs papļāpāsim. Nu, tad mēs, protams, nonācām līdz 18. augustam. Mēs par to jau pagājušajā reizē drusku minējām, bet
Šobrīd joprojām tur ir tāda strīdi, cik nu tur cilvēki ir atnākuši, cik nu tur savākušies, mediji rakstīja kaut kādu 2, 2,5, policija saskaitīja 3,5, protams, pasākumu organizatoriem ir cits cipars, skaidrs tas pats par sevi, bet, nu, nezinu, es teiktu tā, varbūt es pat biju gaidījis, ka tas gājiens būs tāds raupjāks un agresīvāks, nu, labi, ka tā neizvērtās, protams, tas jau, protams, tikai priecē, nu, ka cilvēkiem tomēr vēl ir, nu, tā kā, labi, mēs varam izklikt vārdos tur neapmierinātību un tā, un, kā saka, nav jau nevienam to, nu, tā kā, aizliegts darīt, nu, kā saka, vārdu brīvība valstī ir, un tas ir forši, bet, nu, protams, tur, katrs viņi bija atnākuši ar tādu savu, man liekas, vēstījumu. Tur tajās intervijās var paklausītās. Viens ir atnācis dieviņu nolūkties, kādam citam atkal ir vakcīna nepatīk, kādam citam kariņš nepatīk, kādam citam tur vēl kaut kas nepatīk. Tā kā, nu, tur bija tāda ļoti raja publika, un vienkārši visi tā nepatika un negācija tur bija tajās ielās. Un jāsaka, ka es pēdējā laikā runāju arī ar daudziem, nu, sava burbuļu cilvēkiem. Un, protams, ka nav jau tā, ka mēs visi esam baigi laimīgi par to valdību. Nu nav tā. Nu, nav jau tā, ka visi saka, oi, šī valdība strādā ļoti ideāli un tā. Es pats esmu vairāk kā teicis un arī publiski to teicis iepriekš, ka man šķiet, nu, lai tie lēmumi ir kā nu viņi ir, cik nu viņi ir uz datiem balstīti vai tur kaut kā saprāt vai uz kaut kā cita. Bet, nu, komunikācija ir zem vidējā, nu, ļoti, ļoti zem vidējā. Ne viņi ir mācējuši ir izskaidrot tomēr tautai tos lēmumus, ne viņi ir mācējuši, es domāju, viņi var paši sevi savā lokā nav tur spējuši nokomunicēt daudz, ko iekšējā komunikācija, cik es zinu, ministrijās arī ir diezgan vāja un tāda. Tā kā ir par ko pārmest, un es domāju, ja tas netiks tūlīt un tūlīt tas sakārtots salabots, tad es pieļauju, ka tā svīra, viņa var svērties ar vien vairāk un vairāk, un būs tam iemesls kaut kādā ziņā. Būs tam iemesls. Labi, nu jau uzcepā. Nu jau Kristaps uzcepās tā, ka maz nelēk. Mans rantiņš pa 3 minūtēm. Wow! Klausies, tu pieminēji, ka viņiem ir sildīga komunikācija. Es zinu, kādu dienu pēc, kur nodarbojās šādas komunikācijas labošana. Labi, parunāsim mazliet par vizuālo komunikāciju. Parunāsim. Jā. Uzslēdz apspriestāko vizuālās komunikācijas, kā lai to saka, projektu, jā, Latvijā tieši šobrīd. Rīgā. Rīgā. Klau, ko tu redzi taisa zīmējumos? Ko tu saskat? Kas tev tur? Tā ir māksla. Es uzreiz redzu, tā ir māksla. Tā ir iespējams, es nedomāju, ka tā ir oriģināla māksla. Man tas izskatās pēc kaut kā atveidojuma. Es redzu tēlus. Es gan nezinu, ko tie katrs tēls nozīmē. Porno, to nesaskata, ne? O, nē, nē, galīgi nē, porno nē. Nē, stīhi varētu sagraut. Iespējams viegli erotiku, bet porno noteikti nē. Kā domā, bērns psīhi var šo sagraut? Es domāju, ka nē. A, kāpēc tu man uzdod tāds jautājums? Nē, tāpēc, ka skaties, kas notiek. Tātad mana balss LV vietnē, kur, protams, visi var izsināt savus jebkādas problēmas, jā, ir uzsākta parakstu vākšana par šo mākslas darbu aizkrāsošanu. Autors ir Kristians Brekte, sienas glesnojums, tas ir veltījums Skulmes kundzei, Džemai Skulmei. Džemai Skulmei, jā. Jā, veltījums, es vienkārši noprecizēju veltījumu, Džemai Skulmei, tā tas arī izklausās, tā tas ir oriģināla nosaukums. Ar visu šo viņas citātu, kā mēs esam kā sliekas, kurām jāierdina augsne. Nu, lūk, un, protams, ka es pacitēšu mazlietiņi, ko tur bērni vecāki ir sadomājuši. Skolas sienu gleznojumam ir jābūt harmoniskam ar pozitīvu saturu, atbilstīgam Latvijas sabiedrības vispār pieņemtajām normām, kā arī jāatspogaļo izglītības mērķi un jānoskaņo skolēnu uz mācībām, tā teikts iniciatīvā. Nu, lai tieši sienai ir jānoskaņo, Tieši sienai jānoskaņo, jā. Parakstu vācēji uzskat, ka Brektes darbs satur bērnu psihi traumējošu tekstu un erotiska rakstura elementus ar nāves, seksualitātes un iespējams arī sātarzis mājieniem, kas pārkārt Latvijas sabiedrības etiskās normas un tālāk jau ir atraduši veseli kaut kādu likumu saraksts, ko viņi prāt šīs te pārkāpja un tā tālāk. Zini kā, tavs komentārs īsumā. Man liekas, jā, ka redzējis neko citu, kā izņemot naivismu. Jā.
vai tos, ko tu teici, tos. Tas super gleznojums, ko līva laukumā ar tām dzintariem aplīmētas. Tā ir māksa. Nē, es piekrītu. Es piekrītu. Es domāju, ka vismaz šie, kas ir rakstījuši šo tekstu, viņi iespējams nav bijuši sen vai nekad pat nevienā mākslas galerijā. Viņi iespējams nezina neko, kas ir laikmetīgā māksla, kas ir māksla vispār. Viņi iespējams vispār nezina, kas ir semiotika, kas ir tēli, kas ir, nu, tā kā... Nu, par mākslu, es domāju, viņi nav ļoti augsti informēti. Tiksim, arī viņi ir tādi speciālisti, ka maz neliekās tieši. Nē, nu, tur jau tā lieta, un tad tas par to uzreiz ir nu, tāds pāķiski valsts, tad mēs arī esam atbraucis tie turisti, nu, ko viņi te redz, nu, visur, tad ko mums, visur auseklīšus likti, visur sakārt savus sedziņas dzinteriņus. Uzraks Latvijas. Nu, tieši tā, ko viņam, nu, ko, un mēs neejam kaut kā pasaulē līdzi ar kaut kādiem tiešām nu, savām tēmu interpretācijām, mūzikā, mākslā, kurā kultūras jomā nozvē teātrī vai kā. Mēs to nedarām, mēs tikai uzvedam, mums ir zelts sietiņš visu laiku, un šitas līgo naktī mūžīgais tas silmačs, jā. Pasākums. Vai žurka Kornēlī visu laiku. Tā, tā ir kur, beidz. Kur tauta tā beidzot, izsmieties. Tā beidzot. Nē, es vienkārši tā, saku. Nu, tas, jā, vienkārši. Lai tu, tā. Nu, jā. Tā kā man par to ir, protams, viedoklis. Jā. Nu, ir, protams, jā. Nu, es nedomāju, ka šis būtu jākrāsot ciet, jo, ja mēs gribam būt moderni pilsēti, tad tādai laikmetīgai mākslai būtu vēl jau vairāk, ka tas ir klasiķis James Coombs pēc viņas skicēm taisīts darbs, interpretēts mazliet tā kā es neredzu. Vēl jau vairāk. Kas man brīšķi, vienu brīdi es nesaprotu, kas notiek pēkšņi visi, nu, ne visi, bet ļoti daudz man paziņas, teiksim, no intelektuālā gala, kurā es sev gribētu pieskaitīt, bet, nu, laikam vēl tā kā nē, viņi visi kļūp par sliekām. Kā ar tevi? Tu arī kļūp par slieku? Es nē. Es nekļūp, nē, bet es pamanīju, man arī daži draugi paziņas kaut ko tādu izmantojies. Es gan neko sliktajā nesaskatu, varbūt, ka var pārprast cilvēku, es nezinu, kas ir, par ko tas ir. Nu, sākumā jau neviens, kas ir pārprast, jā. Es arī sākumā. Bet tā visādi citādi, nē, es nenostājos par tiem, kas grib kaut kādā veidā paust brektem un tur visiem atbalstu. Tieši tā. Nu, lūk, un pa to laiku, protams, ir vēl kāda pretējā nometņa, kur šie, kas ir slieks, viņi ar ironiju to visu turpinā, teiksim, retvītot, bet ir kāda cilvēka daļa, kas šo uzskata par reāli. Tātad, es esmu vakcinēta liberāla slieka, kura atbalsta pašreizējo Kariņa, Levita un Staķa režīmu, Stabiņas un Billu Geitsu. Prečom tu Bills Gates, come on, cilvēki mīļie, nu nāciet pie kaut kādas sajēgas. Attēlam ir ilustratīva nozīme un jēga tur pat apakšā cepiens, ka nē, tā tas arī ir. Nav tā nekāda ilustratīva nozīme, tā tas ir un tā tam būs būt, te viss ir pareizi un pateiz pateikts. Tā kā, nu, skaties. Un tad cilvēki, protams, sāk domāt, nu, ko tad liksim vietā vai ne? Un lūk, ir visādas idejas. Nu, skaties, Zīļuks tekst uz daudz labāk Margarita Stārast, vai ne? Lai liek Margarita Zīļuks ir labais. Nu, viņš tāds mīļš ir. Viņš uz reizi uzskaņos mācībām, vai ne? Jā. Es eju un es noskaņojos lēnā garā. Es arī 1. septembris tojos. Skaties, vēl cilvēki, teiksim, jā, jau tikumība. Tad tikumība, lūk, var tikumīgi aizkrāsot. Kaut kā baigi nelabi sasaucās ar to, kas Afganistānā notiek. Jā, nu šis ir, protams, jā, ir bija tas. Protams, konkrēti atsaucas. Tieši tā. Nu, un lūk, arī mūsu nereti pieminētā Paula arī ir salabojusi, nu, lai lompiņiem varbūt nav tik briesmīgs. Tur tas iet piedāvā savu versiju, par šo piedāvās viņiem to kā vieglo erotikā bikini, baby. Nu, tāds lietiņas tā kā vai jā. Nu, skaties, 1. septembris tuvojās, un... Jā, es domāju, ka mums arī ar tevi, mums arī ar tevi vajadzētu kaut ko pamācīties, ne? Būtu tā kā laiks vēl kādam bakalauram, maģistram varbūt, zin kā, nu? Jā. Ko tu varētu, ko tu plāno apgūt? Neplāno neko apgūt? Es visu kaut ko plānoju apgūt. Es plānoju arī iestāties superīgā skolā, kas man palīdzēs risināt visu manas dzīves problēmas. Latvijas Balto Raganu skola. Sāk studentu uzņemšanu jaunajam mācību gadam. Zini, tas ir smieklīgi, ja tas būtu internetu joks, bet tas būtu tad smieklīgs pirmos 7 gadus. Izrādās jau 2013. Vai vēl senāk jau ir cepiens par šo te reāli darbojās. Reāli tur māc pilnīgas muļķības, ne jau lēti noteikti. Skaties, divu gadu laikā studenti paši iemācās vārdot sāli, ūdeni un tā tālāk. Vārdot sāli. Vārdot sāli, es gribētu iemācīties.
vārdot sāli. Ko viņi varētu izstāstīt? Es nezinu. Tālāk ir mazajās ķīmijas stundās paši gatavo krēms, šampūns, UTT. Zini, ko mazās ķīmijas stundas? Kas tas ir? Krēms brulē. Nē, kokteils, skrūvi, štabas un apelsīna sūna mazās ķīmijas stundas, kādas es apgūtu. Mācās noņemt 60 plāstu paveidu šajā skolā. Kas notiek tad, ja pretī tev nostājās sliktā ragana ar 61 plāstu? Tu 60 atvaini un 61 ir nagdā. Tev ir jāšties sejā, viņi zinām to 61. Apgūs melnās maģijas paveidus. Tas nav kaut kā pretrunā, baltās raganas drīkst kaut ko zināt par melno maģiju. Un šis labs mācās ieskatīties nākotnes pareģējumus ar dažādu zīlēšanas tehniku palīdzību. Kā arī praktiskajās nodarbībās piesēdiet. Mācās veikt diagnostiku ar olu. Vanu un sveču tehniku. Tu... ar olu. Vai tas ir... Zini, kā es jums arī varu iemācīt, kas ir, kad ir jēlu, kad nav jēlu. Nē, bet tu... Nē, jau tā. Nē, tā ir diagnostika. Viņa diagnosticē. Viņa tev vēzi var diagnosticēt ar olu. Viņa tev, teiksim, mašīnā elektronikas kļūda kaut kur diagnosticēt. Nu, saprāties, viņa paņem ar olu uzrāda to problēmu. Nu, ja negadījumā olu, tad vēl var ņemt līdzi svecīti un kādu zvanu pazvanīt. Nu, tad pavisam stabili tu tev uzrādīs un pareizi visu pateiks. Tā kā tā tas ir. Nu, redz, un var pieteikties un man pateikt, ka tas e-pasts ir rumpumpēle 813 gmail.com. Man ir jautājums, kas notiek ar pārējām 812 rumpumpēle. Sadedz. Jā, viņš ir aizņēma, viņš principā aizņēma. Rumpumpel 1 ir aizņemts, nu Rumpumpel 2 arī aizņemts. Tā viņi tika līdz Rumpumpel 813, to viņi saprata, nihrenā nav aizņemts, šitas nav aizņemts. Šito jāņem, vai arī sadedz. Šitas ir jāņem, kamēr vēl ir, kamēr vēl ir. Kamēr vēl ir, bet Rumpumpel kā tā ir tēls no Otfrīda Preislera grāmatiņas mazā raganiņa. Es to no bērnības atceros, mazā raganiņa bija labā, jo būra labas lietas, un viņai bija tāda ļaunā pamāte, ne, bet kaut kā tāda virsle, gan viņai vārds bija Rumpumpele. Jā, kā, nu, okay, tas būtu smieklīgi, ja tas būtu vienkārši joks internetā, diemžēl. Un zini, man kaut kā liekas kolerācija, ka šīs skolas absolventi un absolventes tad arī dodās tajos gājienos, kas gāja 18. Augustā un viss šitais pandēmijas nav. Viņi iet absolventi gājienos, viņi droši vien piedalās arī Aristoteļa svētkos un šitā tas ir tāds. Tāds. Jā, okay. Nu ko? Tāda būs. Es droši vien domāju, mēs varētu aicināt arī mūsu viesus. Pagaidām mums ir, es skatos, pievienojusies Anete, laižam Anete augšā. Tās, kur Anete ir. O, oh, Anete kaut kur, ah, pazuda. Pazuda, izgāja ārā vienkārši. Bet, nu, Kārls raksta, ka viņš tūlīt arī būs, tā kā mēs varam mazliet pavilkt laiku. Es varbūt pavisam ātri noreklamēšu dienu pēc, tātad, kas mēs te esam. Tieks pieslēgušies, tātad šis ir projekts, kas ir zem dienu pēc platformas. Dienu pēc ir inteliģentu sarunu platforma, kur jūs varat katru nedēļu iepazīties ar divām video intervijām. Pirmdienās un trešdienās parasti mēs laižam ārā sērijas, un te es palaišu apakšā, var arī iepazīties, tātad nākam nedēļ mums ir pirmdien, mums ir tātad diena pēc tehnoloģijas, autors Maksims Jegorovs sarunāsies ar bijušo Latvijas universitātes rektoru Mārts Auziņu. Savukārt, es sarunāšos trešdien ar Jānu Sīksni, kurš ir jaunievēlētais sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomus loceklis, un viņi tur tādi ir trīs, ko viņi pētīs, ko viņi darīs, tas tad viss būs arī sarunā. Bet es domāju, es tagad slēdzam klāt mūsu viesus, reku, ir viens no viņiem ar glāzi. Čau, Kārli! Labdien, čau! Kā es izklausos, kā mans audio normāls? Tev paika labās audio. Paika labais. Anete, nu pat atrakstīja mums. Klāv, Krista, pamet, nu pat atrakstīja man tehniskas problēmiņas, drīz būšu. Nu, zin kā, viņa tāda diagnosticēs, kas notika un tūlīt būs klāts. Tā kā. Ar rīkstīm, lai nomēra internetu. Okay. Čau, Kārli, prieks tev redzēt mūsu ekrānos. Mēs tev esam kaut kādu citu redzējuši. Varbūt tas. Oh. Kādus iepiekš viens no dienu pēc? Nē, no viens no bija zvaļā, nevis dienu pēc, nejauc zīmulis. Nepabeidz domu, ok, tā tas viss kārtībā. Nu tā, Kārli, mums ir tēma šādien. Tā, neko Anete arī. Čau, Anete! Čau, Anete! Tā, tu esi? Tu neesi? Uzliec ausis.
Un no dzelzis, ā, ne te! Ā, rekuļš. Ā, ne te! Ā, uzsīs. Var sakot, es saprotu, ka Aneta, čau, Aneta. Tu dzirdi mums? Atkal viņa aizgāja. Labi, nav svarīgi. Lēdien. Jaņa būs zvani klāt. Es klausies, tu neesi lampā, Kārli? Kā cilvēks, kas uzstājās? Nē. Jā. Jūs bijāt, es atceros, ka jūs tur kādu brīdi runājāt, ka bizēji vajag arī savu telti, kaut kā jums tur neizdevās uzslēt kaut kādu nelegālu telti vai kaut ko. Nē, mums bieži visādas idejas top, un tad vidēji vienu no tām 50 mēs uztaisam. Tā kā vienu idejām bija, ka mēs lampā kaut ko panāksim, tad iespējams nākamgad, ja mēs saņemsimies, bet mums vieglāk izdomāt idejas nekā viņas realizēt. Mums ar tāpat ir. Tas ir normāli. Es domāju, latvietim vispār ir labi. Viņš ir tāds ideja, viņš ir vizionārs. Latvijas, bet nu viņam tālāk, ka tu kartupeļu vāgi, viņš kaut kā reāli arī netiek dzīvē. Plus psiholoģiski, ja tu kaut ko pasaki skaļi, tie jūties, ka tu jau es to panācis. To es sāku tievēt, un tie jūties, ka tu jau sāc tievēt, tev ir tāds ēnu labi, es jau netievēšu pa īstam. Ai, vai, ja tas galvā ir noticis, tad jau tas ir pa īstam, tā kā nav, es tur ko baigi iespringt. Klau, es redzēju YouTube, jums tur bija tāds foršs, tāda maza reportāžiņa jūsu YouTube kanālā no antivakseru gājiena. Kas tev par to sākāms? Jā, malačis, es nezināju, ka daudz kurēmi bija pilsētā, viņi vienkārši blakus, ko tā barā sēdēja, tad viņi izdomāja aiziet un pafilmēt, un bija ļoti, ļoti mīklīgi, jā. Un man patīk tas, ka viņi negāja, tad ķipa, jums nav taisnība, un ķipa diskutējumu, debatēm, vienkārši viņi tos cilvēkus filmēja, un tie paši cilvēki izpaudās, un tad tāds apkaunojas, domāju, tā ir vislabākais intervijas veids, ka tu nevis uzbāzies, un tad baigi. Mēģini pārliecināt, ka tev ir taisnība, jo tu jau nevar tiem cilvēkiem mainīt viedokli, bet vienkārši viņus nofilmē, un tad lai viņi izstāst tā, kā viņi izstāst. Nu, paši tev pa muļķi pataisīt, nu, tur neviens vairs nav vainīgs. Tā. Nu, nē, to lai vērtē skatītājs. Cits pa muļķi, cits atkal tā kā domā. Čau, Anet, mēs tev... Čau, Anet, tu mums redzi cirdi. Beidzot, tu esi tur, ja? Nē, tev nav skaņa, No sound. Ieslēdz skaņa. Viņam vajag setting, jo man bija tas pats, tā vajag iet settingos un nomainīt, no kā viņš uztvē audio. Jo man no sāka nebija skaņa, man bija blākus tagad, nu jā, tā vienkārši apakšā jānomaina, viņš uzņem no kaut kas cits vietas tagad. Jā. Nu, Anet, beidzot, tu esi tā kā pieslēgusies? Nav viņa. Nē, nav. tev settingos jānomaina, tur settingos ieeja nomainīja audio, lai tev no kompļiem droši kaut kā tam līdzīgi. Labi, es saprotu, ka tu tātad nebija ne vakseru pasākumā, tu nebija ne lampā, tātad kur tu vispār esi šajās dienās, ko tu dari, kur tu atpulties kā, ko tu dari? Es būtu aizgājis iečkot no līdz Dāvim gan jau, bet es biju kuldīgā un mūsu nabaga skaisto doma apmētāja olām un tomātiem, tā kā es pats nogulēju, viņi jau kaut uz 11 savācās, tad es būtu aizgājis uz domai, bet viņi baigi agat ceļās. Jā. Bet tu varēji vēlo pasākumu, viņiem bija divās daļās tas pasākums. Pirmajā daļā atnāca kaut kā vietēja pensionāra un kaut kāda folkloras kopa un skolotāji, viņi tā kā tur rādīja plakātus un tā. Tad viņi aizgāja prom, un tā kaut kā daļa no viņiem atnāca atpakaļ 11. Vakarā un uzstādīja krīsts koka karātās tur pie tās tā kā areāla visu striķi. Visu. Es vēl paspēju nobildēt, bet policija uzreiz pēc tam viņas tā kā novāca. Tā kā divās daļās pasākums. Viena lieta, ko nevar pārmest, tiem antivaksēm, viņi ļoti, ļoti radoši ar plakātiem, ar visādām mantiņām, karātavām. Pirms tam nebija tik radoši procesētāji. Tā kā tas vismaz tādā ziņā. Zini kā, man bišķī tomēr baidi tas, ka ir kaut kāda grupa ļauži, kur vienkārši nesā līdz karātavs. A, ja nu noder, zini kā. Jā, pašam nesnāca pakārtēs, viņš bišķī papaļīgi bija, tā bija saplīs, un tad labi, vismaz aizdīsim pie domas, noliksim bildēs, mums iztīsies. Jā. Varbūt kādam noderēs, kādam trāpīs tā cilpa, tas zini kā. Bet tie kuldīgā, viņiem divi procesi bijuši jau, pirms kaut divām nedēļām bija, un tagad bija vēl viens, un es skatījos tos video, un tie paši cilvēki, kas jau bija pirms tam, viņi tie paši atnāk, un visinteresantāk bija nāk tāda sieviete, viņai līdz dēls, viņai dēls ir tā kā ratiņkrēslā, un viņš nespēja neparunāt neko, un tā sieviete stāvē tādu plakātu, ķipo, es neļaušu valdībai eksperimentēt ar vakcīnām ar manu dēlu, bet man liekas, nu, paeksperimentē, ko tev zaudēt? Moškut viņam pēkšņi salbojās viss, nu, ķipo, ko tu, es atvainēju,
Kad tad nāvāk puikam savojās DNS, viņš sāks mutēties, un viņš vēl sliktāk, ja nevar palikt. Klau, mūsu Anete atkal mēģina. Anete, vai tu esi šeit? Anete, čau, tu esi īstajā šovā trāpījies. Tu dzird, vai tu ne... Tu dzirdēji, tu dzird, bet vai tu mūs vari... Tu... Jā? Tev... Tu... Ok. Ā, bet tu... mēs tev ļoti vāji arī dzirdam. Tā, tu esi pieslēgusies, vai ne? Mēs tev varam skaitīt, kā pieslēgt, vai ne? Vai tu vienkārši būs... Nē, tu kaut ko mūtu kustini, bet nekas ārā nenāk. Kas tev ir? Tu cēsīs no internets vai kas tev tur ir? Lampa tev visi noņemus. Nu jā, labi. Tad, kad tu pievienojies, tā stāv ķipa audio un mikrofons, un pie audio tev stāv tā kā izvēle un uzspied, un tev jāuzspiež cits. Jā. Laikam nesnāc. Laikam ne. Klaukārt, cēpies par breikti, ko... Kas tev par šito sakāms? Nu, pat mēs apspriedām. Tu pornogrāfiju sazīmēt visādi vēli, sātani... Uz skolas. Uz skolu, jā. Liela daļa man paziņa pēcīt kļūt par sliekām, tāpēc tavs komentārs. Es baigi, cik tā ir tā viena zīmējums, vai viņai kaut kāds daudz mājas apzīmētas? Vai... Viena. Ah, nu jā, nu man liekas, ka viņi apzīmējas, nezinu, 10 skolas visādām bildēm, jo tā viena, uz ko es skatījos, viņi, nezinu, nebija baigi iespaidīgi. Es gaidīju kaut ko interesantāk. Nē, tā dabiski zīmējumi, tu nav tā kā nedabīgas sievietes, vienkārši tā kā viena tā dāma vienkārši šādi milzīgi pupu nošakuši, tā, jā, tā vismaz godīgi zīmējumi nav tā, ka tu vienkārši uzstādi dīvaini augstu standartu sievietēm, viņa zīmē sievietes tā, kā viņas izskatās dzīvē. Tā kā. Tas ir labs. Reālitāts atspoguļums. Vispār to nevar nosaukt īsti par laimnetīgo mākslu. Tas ir tāds reālais atspoguļums, tā kā reālisms īstenībā. Tā varētu nosaukt. Bet es nezinu, vai tiešām vecāki paliek dusmīgi, vienkārši tā ir inšīga lieta citiem, par ko cepties, ka kaut citiem tas baigi nepatīk, jo... Nu, vai tiešām daudz tādu, kas tagad paliek dusmīgi par šiem pliku bildēm, jo nu, visi jau tagad zini, tev būtu 60-degies dēlis ar vienu klikšu skatās, kur nezinu, seši pundu guļa. Porn, jā. Un tā kā nu, tas sīkās nekā nebūtu dzīmēs krāniņu kladē vai skolā uz tāpils vai vēl kaut kur citur, tā kā es nedomāju, ka tas ir kaut kas tāds, par ko būtu baigi jāiesprings, bet redz, tā šit, tā kā. Jā, es saku, man teorija ir atkal tāda, ka vienkārši neviens nav gājis uz mākslas galeriju, vispār neviens tev sekojas līdzi, kas noticis ir pēdējo 100 gadu laikā mākslas pasaulē, un tad viņi palikuši tajā attīstības stadijā, ka šitā jaunsudrabiņa grāmata, ilustrācijas un visādi šitādas te, kā... Mērnieku laika. Mērnieku laika tur līmeni iesprūduši un tādi. Bet esmu pagaidām tikai lasījis un dzirdējis viedokļus par cilvēkiem, kas saka, kā var cilvēki palikt dusmīgi, šī ir tikai normāla māksla, bet es neesmu lasījis nevienu, kas būtu tiešām dusmīgs par to zīmējumu. Man liekas, vienkārši cilvēki bišķīt izmantot tādu soķu, esmu tik inteliģents, ka es apjaudzu, ka mākslas ir skaists no tālāk. Jo, man liekas, neviens īstenībā nav dusmīgs par to vienkārši. Cilvēkiem liekas, ka citi ir dusmīgi, man liekas, visiem pofiga. Zikā, es pieļauju, ka vēl daudz ir tādi, kas gribētu izlikties inteliģentāk nekā ir, un viņi domā, ārpēc, kas tās par šausmām, bet, jo tas ir zīmēts, tad jau tā ir māksla. James Cullmills lūdu nezīmēs, tā kā, nu, ne, tā ir bet vēl māksla. Es īstenībā pieļauju variantu, ka Brecht pats ir mana balss iegājis iekšā un uzrakstījis to rānu, to riktīgo par sevi. Nu, tā kā, kaut šitā, es domāju, šis pats varbūt to ir izdarījis. Man liekas, jā, lai pievērs uzmanību, jā. Mm. Nu, klau, Es par bīzu vaļā gribēju paprasīt. Jums vispār tas projekts kaut kādās sezonās iet, vai jūs visu laiku vienkārši maucat? Nu tā, ka jums ir kaut kāda sistēma, kad jūs var klausīties, kad var rēķināties, ka būs kaut kāda epizode vai kaut kas tāds, vai jūs vienkārši maucat kaut kādā randomā, kad ienāk prātā tad satiekas? Nu mēs tagad pēdējā laikā mēs mēģinām, ceturtdienās tikties, jo tad mēs visi tiekam, bet pirms tam bija nu Covid un es biju guldīgā pa vasaru, un tad nebija iespējams tik bieži tikties, un tad mums bija kāda laika pauze, bet tagad, nu vidēji vienreiz nedēļā vai vienreiz 10 dienām mēs mēģinām taisīt, bet nu tur nav tā kā TV, ka tev, zini, ka būs sestdienā bīzi, jo tev viens noguļ vai vienam uz pohām slingums audio labotie kaut tādu, bet vidēji nedēļā mēs mēģinām savākties, jā. Nu labi, skaidrs, bet mēs tagad parunāsim par politiku. Iedomājies, ka tu tagad esi politikas eksperts un šlesēji. Iedomājies? Viņš ir politikas eksperts. Okay.
Kārlis ir viss, es zinu. Tātad politikas komentētājs Kārlis Liepiņš. Sakiet, lūdzu, komentētāji kungs, kādas ir jūsu sajūtas un ko jūs domājat par Šleseru jauno partiju un tās iespējamo sastāvu un visiem tiem cilvēkiem, kuri tiks virzīti savdabīgos amatos? Vai jums? Kā šis skatās tiešām tagad politiskais vai apskat šovs vai kāda tematika šim? Šim ir piekdienas vakara parunāšana. Tas nav nekāda, nav, Edgars atkal savu urīnu glāzi rādīsim. Tad jau jums ilgs laivs bijis, nevar paņemt pauzi. Nevar paņemt mums pauzi, 36 minūtes jau mēs te tā, jā. Mm-hmm. Tā kā, nē, kāpēc? Tāpēc, ka mēs pa lielam mēs piekdienas vakaros te sanākam un apspriežam kaut ko tādu, kas ir nedēļā aktuāls bijis un aktuālākais jau ir Šleseru uznācies antivakseri, tā kā. No jā. Nē, nu, es nezinu, tev ir kaut kas, ko par Šleseru pateikt, par Šleseru atgriešaros un par buldozeri, ja nē. Nē, man vienkārši, bet, nu, zināt, tev vienmēr būs kaut kādu populistu, kas mēģinās ielikt. Un man nav baigi iebildinot, ja vismaz to ir tāds inšīgs un smieklīgs. Tagad, teiksim, Trumps viņš bija ļoti smieklīgs. Viņš tagad tiešām smieklīgs par visiem komiķiem. Un viņš ik pa laikam ir būt ļoti harizmātisks. Tā kā tas nav baigi šoks, ka viņš tika pie varas. Bet Šleseris, viņi tādi vienkārši tādi, nu, garlaicīgi. Viņi mēģina kopēt, viņi būtu tikai kopija, paste to nosaukumu un tagad savus, kā Slogans. Jā, mēs par bet, Latviju un tur viņš šito te. Jā, bet nu, Trāmas vienai tāpēc, ka viņš vienkārši viņš ļoti labi uzstājās un viņš bija tāds interesants un smieklīgs. Un viņš lēsies tā kā tāds, nu, viņš tagad, jo turreiz, ka viņš galīgi, viņam nav nekas kopīgs kodiem nabadzīgiem cilvēkiem no Talsiem, kas atmauguši skatīties. Viņš nekad nesēdāt blakus kodā pie viena galda kaut kādu čāla, kas kaut kāds lauksaimnieks bijušais, un viņš ienīst nabadzīgas cilvēks, viņš pastās garlaicīgs, ir mājas, tāpēc viņš baigi tā netiks, viņam nav nekāda. Nav baigāk aizmu. Kā tu domā, viņš mīl Latviju, vai viņš mīl tomēr naudu vairāk nekā Latviju? Kā tev liekas? Es nezinu, man liekas, viņš tāds nav baigi bagāts cilvēks. Viņš vienkārši nolikas uz algā dzīvot, tas viss viņa imičs nekad nav neko zādes, neko, un tas viss baumas un tā tālāk. Protams, jā. Tieši tā. Slav, kāds tev, kurš lesēs tur globzemes? Nu, jā vai nē? Ir tā vai nav, politiķi, apskatnieku kungs? Ka tur būs, ka viņi sabērs tos katrs savus sazvietos kartupeļus, sabērs vienā kastē uz ziemošanu. Kā tev šķiet? Jā, nē, nu, mažu pat labāk, ja viņi apdivu aktīvu, tad viņi sadalīs un tev vienam patiks vienam otrs. Jo viņam abiem liels ego, viņi tādi diezgan liela narcis, tā ka viņi neteiks, o, tad es iešu tavā partijā, viņi paši vēlas būt tie labākie un galvenie, tad un, ja, nu, milzīgs ego, tagad labāk, lai cīnās viens otru un visu viņu. Labāk, lai nāk kaut ko lai šķēli nāk atzīt, ko vēl, kas vēl bijis, nezinu. Lēmbu, lai izlaiž no cietuma. Lai Lēmbergu izlaiž, lai tas nāk apkārt Lēmbergu kaut 7 populistu partijas, un tad lai viņi tur sadalās. O, jā, tas tā kā tā vienmēr bijis. Nu, forši labi. Jā, Nu, pajautā, Nākotnes, tagad, teiksim, Kārlis atkal ir jaunā amplua, bija nomainās, un tagad viņš ir, teiksim, prognozētājs, nu, kā es sakaršu šos prāks. Toms Brīts, viņš laika prognoze? Nu, apmēram, jā, un tagad būs tā, kā, teiksim, ar Covid 4. Vilni, kas notiks, kā būs? Tu tagad esi veselības speciālists, Kārli. Jā. Nē, nu, kopumā man, es vakcinējos, bet es neesmu no tiem, kas jau iet, un tur, o, tu kā tu neesi vakcinējos, tev vajag, un mums vajag delts mutāciju un apturēm, vienkārši, es vakcinējos, man ir pilnībā bijis pohlī kopš tās māja dienas, kad es vakcinējos, un man vienalga, tur, lai noteikt delts un gāmas mutācijas, un man būs, man, nu, man Covid neeksistē, tāpat es tāpat tieši tusēju, un man nav iemesli baidīties, tagad manas pēc varbūt visādas, gan jau kaut kāds vilnas būs, bet manā dzīvēs neko nemainīs, es iešu tiem, jo zinu, ir daudz visādi tie, slepenie bāri, kas bija vaļā Covid laikā, uz ko es negāju, bet tagad es iešu, nu, ko man jau vienalga, es dabūšu kaut dēlas mutāciju, nu, un esmu kaut cik vakcinējies. Tu jau nevar no visa aizsargāties. Protams, tā kā mēs varēsim apmeklēt arī visu tos slepenos dievkalpojums bāris un izpārējās. Galvenais, ka dievkalpojums slepeni. Jā, nu, es strūtīgi, ka uz Ameriku nevar braukt, tas man ritīgi tā, nu, es sabēdināju. Jā, tas gan. Nu, jā, neko darīt. Labi, Kārli. Nu, Kārli, mēs tā laidīsim. Laidīsim. Nu, jā, paldies. Kārtīgi. Paldies, nesanāsim. Paņem tā sakuma. Visiem četratā, bet jā. Anet būtu tāds saprāt dzirgs šies. Nē, mēs Anet vēl varbūt pieslēgsim. Davai, Kārli, paldies tev.
Es beidz izmantot mikrofonu, tā kā Jāne dzīvo kaimņos, viņa atnāk vai mikrofonu paņemt, un tad viņa ies audio. Ah, ok. Stāvumās. Pieslēdzam. Forši. Aneta, čau! Čau! Es domāju, ka tu tā kā dzirdi. Sūdīgā pilna, bet nu, tas ir uz skaņas rēķins, arī. Jā. Bet zini, kas ir? Mēs sapratām, kāpēc tas tā ir. Jūs vienkārši ar Kārli vienā istabā laist. Droši. Tur neies kopā. Nu, labi, mēs pavisam ātri varbūt uztaisam summary tieši tāpat ar tevi, un tad mēs vēl uzaicināsim vēl trešo viedokļu dīleri, un tad tā. Bet saki, lūdzu, kā tev, tu es saprotu, es lampā tagad, vai ne? Jā, es biju lampā šodien. Jā. Nu, kā tur ir, kā tur vispār izskatās? Tur ir daudz cilvēku, vai ne, vai daudz telts, vai ne? Es neesmu bijusi iepriekšējos gadus, tāpēc es nevarēšu salīdzināt par to, vai ir šķidrāk kļuvis Covid dēļ vai nē. Man šķita, ka vajadzētu būt varbūt vairāk cilvēkiem, bet tad atkal es padomāju, ka ir piekdienas dienas vidus, nu, respektīvi mani saruna sākās divos, un es laikam aizbraucu prom ar kaut kādiem četriem, nu, tas arī izskaidro, kas un kā. Bet visnotaļ cienījami un tēmas diezgan interesantas, un, nu, organizācija diezgan laba, neko slikti nevar pateikt. Nu, tā ir man pirmā pieredze, tā kā es nevaru neko salīdzināt. Bet tā tev likās, ka cilvēki daudz nāk, vispār tā interesējās, vai nav? Es domāju, ka varētu būt vairāk. Es sagaidīju, ka tā interese varbūt būs bišķi lielāka, bet acīm redzot, tas kūtrais latvietis ir kaut kā jāpierunā. Man šeit, ka tur vajadzēja tirgot biļetes, lai varētu nebūt vairāk cilvēks. Nē, es domāju, ka viņi vienkārši bija, vakar pie ministra kabineta. Stabil arī tas, jā, arī tas. Ziņā, nu, latvietim tas, kas ir pa brīvi, ir... Nu jā, tā nav vērtība nekāda. Nav vērtības, ja tad rindā pastāvē, tas būs labāk. Tā, piemēram, jūs redzējāt, kā tas bija Anša koncertā vakar, piemēram. Nebija, nezinu. Nebija, bet es redzēju kaut kādas bildiņas. Pasaki, mēs tev par Šlēseru un par Gobzem neko neprasīsim, nemocīsim tev, bet par Brekti gan mēs īstenībā gribētu kaut ko dzirdēt. Jā. Tev droši vien arī ir kaut kas sakāms par šo apēru. Jūs vēl kaut ko paspējāt apspriest par šo tēmu? Jā, bet mēs gribam tikai tavu vietokli. Vai tu dzirdēji vai nē, bet Kārlis teica, ka tas esot vairāk reālā māksla, jo beidzot sievietes tiek attēlotas tādas, kādas tās ir realitātei. Bet atklāt, es tikko ar vecāko dēlu biju anatomijas muzejā. Un tur ir šī te anomālija nodaļa, kur ir respektīvi ar sešiem pirkstiem, trījiem pupiem un vispārējo. Čalim bija pilnīgi šķil, viņš vienkārši paprasīja, kas un kā un... Jūs ir bērniem neiet uz muzejiem, nu, kur ir problēma? Es vienkārši nesaprotu, kāpēc ir jāražo šīs te pseido problēmas no nekā, no kaut kādas bildes. Acīm redzot, mēs neesam pieraduši pie šādu murāļu esamības pilsētā. Mēs esam pieraduši pie bizbizmārītēm uz bērndāžu mājas ienām. Nu, tāpēc arī tas tā ir, ka lielās šausmas, trīspapainas sievietes ir uzzīmētas. Man liekas, ka bērniem ir pilnīgi viena alga. Nu, viņa... Nē, jums tā nešķiet. Bet man liekas, ka Brekti kā mākslinieks savukārt var būt ļoti apmierināts ar to, kas ir noticis, jo par viņa darbu runā. Tas gan ir, par to gan es tā visu domāju. Jā, viņš savu panācis ir. Tieši tā. Labs mākslas PR's. Un tas ir interesantākais, mani pārsteidzu, ka man liekas, ka tie lielākā daļa bļāvēja, nemaz nezinu, vārdu Džēmas Kulme, tā kā, par ko mēs vispār runājam. Tieši tā. Viņi domā, ka tas ir kaut kāds... Ja tur iztrūkst konteksts un būtība, nu, par ko mēs varam diskutēt? Vienkārši par trīspapainām sievietēm. Nu, tik triviāli tieši tas tā arī ir. Bet tieši tik triviāli tā tas arī, kā tu saki, un viņi nekad neko nav dzirdējuši, ne par laikmetīgo mākslu, ne par James Kulmdu, ne par Spitzeru. Varbūt, ka tā jau varbūt nevar teikt, ka nekad neko nav dzirdējuši. Es domāju, ka mierīgi tā var teikt, jo jebkurš tad sapratīs, ka, nu, klau, nu, tāpat vien jau neiedē, un tas tev nav kaut kāds huligāns grafitī, kurš uzrakstīs kaut kā, pie tam neglīt grafitī, vienkārši uzķēpājas ar baloniņu, nezinu. Nāv Šlesteram jau, vai kaut kas tā. Tur bija jākāpja augst. Tur bija neonu burti jāliek teikums. Klau, tie vecāki arī domā, ka tas sauklis varētu traumēt bērnu. Tas sliekas? Jā. Jā, ka mēs irdinam zemi. Nu, ka mēs visi esam kā sliekas, kam jāirdina zemi. Cik tieši bērnam tas ir traumējoši?
ka viņi nosauc par slieksni. Es domāju, ka tas ir, tas ir jautājumus rosinošs pasākums, un ja vecākam ir bail ar savu bērnu runāt par kaut kādām tēmām, tas arī izskaidro to paniku. Man liekas, ka nu, tas, tur ir tās problēmas sakne, ka ja mēs nemākam runāt ar saviem bērniem, nu, tad arī mēs baidamies no pilnīgi visu, no šitādiem zīmējumiem, citātiem un nepareizajām nodaļām anatomijas muzejos. Kāpēc tas tā ir, man ir grūti pateikt, bet ļoti žēl, ka tā. Man šķiet, ka ar bērniem ir jārunā un viņi daudzas lietas uztver daudz mierīgāk nekā mēs. Tur, kur mēs redzam paniku, viņiem ir pilnīgi šķils un viņi varbūt uzzīmēt vēl labāk. Jā, viņi var kaut ko vēl piezīmēt klāt. Tieši tā. Jā. Tā man bija bieži no jautājums par šito labību, bet man izkrita no prāta kaut kas vēl bija. Ā, vai es tu pati Facebookā netaisies kļūt par slieku? Man ļoti daudz tieši inteliģentā gala paziņas, pie kurām es gribētu līdzināties, bet vēl laikam nesanāk, viņiem ir apakšā, viņi visi ir kļūši par slieku. Es esmu slieka. Jā. Un kāpēc tu neesi slieka? Redzi, Toma Kristaps mums tam arī jautāja. Es nekad neesmu domājis, ka kaut kādā veidā ar šādiem te saukļiem, ko tu liec apakšā savā Facebook bildītē, tu kādam baigi var līdzēt. Nu, tad tev... Nē, bet tu parādi savu attieksmi. Labi, tu parādi savu attieksmi. Viens ir tas, ka tu parādi savu attieksmi, bet ņemot vērā to, ka man šodien arī uzdeva jautājumu, man vai tu zini, kas tur notiek Facebookā, kāpēc visi pēkšņi sākuši savām bildēm likt, es esmu slieka. Tas ir saruna rosinojušs materiāls, kāpēc cilvēki liek, ka tur ir slieka. Nu, un tad tur ir nu, backstories, kāpēc cilvēki tagad grib būt sliekas. Vienkārši Eglītis negrib, lai viņam kāds uzdot jautājumus, tāpēc jā, viņš zikam, nekad, nekad neliek neko. Eglītis negrib būt mainstream. Jā, zini kā, man tieši tāpēc, ka nu, tāksim, Jurģis Spulinieks pēkšņi kļuva par slieku. Labs tērķīts no LADC, tāksim, bijušajiem kolēģiem kļuva par sliekām. Un tad tu pēkšņi sāk domāt, kaut kas, bet es nu pat vēl kaut ko par tām sliekām dzirdēju. Ja tur būtu kaut kāds, es nevakcinēšos apakšā, nu, come on. Tā kā. Jā, tā. Tas jau viss ir. Tu neuzliki, ka tu esi vakcinēts savai Facebook bildītāji? Es nekad neko neesmu līdzis apakšā, nekādas tur atbalstas. Neko, tā kā... es taču saku, viņš negrib būt mainstream. Nu, tieši tā, negrib būt mainstream, es vienkārši nemāku to izdarīt. Tā kā. Sāksim ar to. Vai arī tavai oriģinālajai profilu bildē ir savāk tik daudz laika, ka tu neriskies viņus visus pakāst? Jo, zin kā, tu maini bildi, viņš jau mainās no jauna. Jā, oriģinālajai bildē laikus liek vēl sarārā. Viss kaut ko tik es uzzinu. Man neliek. Neglītiem cilvēkiem neliek laikus. Mēs variantiem. Jā. Klausies, vēl tā ne, mēs par fundamentālām lietām varētu arī noslēgt mūsu sarunu. Atkal tas jautājums ir, viņš šis laik ir aktuāls, bet tomēr varbūt tev, mēs pagājušais, man liekas, arī par to bišķiņ sākām runāt, varbūt, ka tev ir kaut radusies kaut kāda atbilde, tagad arī vērojot tos pēdējos notikumus, kas ir gan saistībā ar Brexit, gan saistībā ar visiem tiem gājieniem un tā. Vai tu redzi, kas spētu atzisēt sabiedrību tos abus galus? Teiksim, mūsu versija, ka varbūt tā ir ziema, vajag uznākt vienai bargai ziemai, vēl ir variants, ka atnāks tas COVID-4 vai kurš tur vilnis tagad un atkal atsētinās visus mājās, un tad tā kā beigās, nu tā kā viss sapratīs, ka laikam, nē, nu jā, nu, to, tu, es nezinu, kam ir jānotiek, nu jo mēs tā kā nevēlam nevienu otrai pusē slikt, ko pateikt, ka, nu, tu COVID, ja tu COVID netic, tad mēs tev novēlam ar to COVID sastāvumu, nu tas ir, to, protams, ka mēs nevēlam nevienam, bet kāda būtu tāda formula, kā tev šķiet, ko mēs man varētu darīt? Man ir bārši par to, ka gan tā bargā ziema, gan tas ceturtais vilnis, varētu piepilnāt vēl nu, to dusmu un to nogurumu klāt. Bet es, piemēram, tagad man uzdevu to jautājumu, pirmā doma, kas man iešāvās galvā, ir iespējams, ka tas varētu būt Covid saslimušo cipar kritums, bet tas atkal dot iemeslu bļaut, bet mēs taču teicām. Mēs taču teicām. Un tas ir sūda gripa, un tas viss ir izdomāts, un tad... Man liekas, ka tur īsti formula nav. Es nezinu, tam ir vienīgais, ja tas uznāks un tas cipar kritīsies un tas Covids norims un kļūst par kaut kādu parastu gripu tiešām, nu tā nomatēs, un tad cilvēkiem vienkārši sāks parādīties citas problēmas, tur, nezinu, jauni stabiņi Rīgas ielās vai kaut kas, vai brektas jauns zīmējums, un tad viņiem būs par ko ņemties pie tādas formulas. Respektīvi, nokritīsies cipar un radīsies citas problēmas, jo nu vienmēr vajag kaut ko par ko bļaut. Man ir ierosinājums. Man ir ierosinājums, Edžīt. Patur galvā, ko gribēju teikt. Man ir ierosinājums. Man liekas, mums visiem vajag iziet ielās tajā brīdī, arī, kad pārējie izgājuši ielās, un iet un vienkārši apskaut tos cilvēkus. Vienkārši apskaut viņus. Varbūt, ka tas palīdz.
Ja viņi ne? Nav vakcinēti. Bet mēs esam vakcinēti. Mēs saprotam, mēs pasakam, mēs esam viena sabiedrība. Nu, nē, man patīk varētu būt spiegājies. Fight fire with fire. Tātad, ja kaut kādos sūdos, tad es iekšā reku nāks lielāk šitie aizmirsīsies. Tā kā uzzīmēju šādas sievietes, mēs uzzīmēsim vēl kaut ko full retard. Lai tas cepies ir tā, ka zin, par ko cepies, nevis paši izdomā problēmas, kuras neeksistē. Tā kā... vai arī mums vajadzīgi ir kārtējā krievi nāk problēma un tā parasti saprinā. Vēlēšanas tuvojas tūlīt. Vēlēšanas tuvojas, jā. Geji nāks, krievi nāks, Tā kā viss būs kārtībā. Okay, tad mēs tev reiz vien vēl ar tevi tiksimies par visu šito tēmu. Tā mēs tev, Anet, aicinām atpakaļ, un tagad tu esi guvusi mācību par audio kaut ko, tu esi iemācījusies. Mans telefons, kas ar mani atsakās sadarbot. Jā, nu tā ir, tā var tā mēdz gadīties. Forši, ka tu pievienojies un ka tu veltīši to vakar. Principā tu viņu izķēmojies, tu varēji darīt daudz tāds labākas lietas. Paldies, ka tu izķēmnāji savu vakaru kopā ar mums. Ā, es savēju izķēmojies, ko mēs Nē, būsēju. Būsēju, jā, nu tiešām nevar vairāk saķēt. Mēs tev ļoti priecājamies ar lielāko prieku. Paldies, ka tev neatlaidību, ka tu ielauzies pie mums. Čau. Nu, lūk, nu, un tad mums ir palicis kā reize vieta vēl vienam viedokļa līderim, kur principā jau mēs izstāvjāsim par tiem pašiem jautājumiem, jo, kā jau mēs teicām, šis raidījums, nu, ja mēs to vispār tā varētu nosaukt, un varbūt, ka nesaucam šo par raidījumu, šī būs vienkārši tāda parunāšana, jā, tā mūsu trešais, mēs nezinu, piesakām viņu, mēs piesakām viņu, tad, kad mēs runājam, vai ne? Man šķiet, ka jā. Jā. Dīleris. Tas ir Toms Lūs. Čau, Tom. Čau, Tom. Nu, ko tu sāki par neizdevušos 18. augusta republiku? Nu, Latvija ir glābta. es tieši tāpat kā paši tā pasākuma dalībnieki nemaz nesapratu, nu, ko īsti viņi vēlas panākt. Tur bija kaut kādas intervijas, kur prasīja cilvēkiem, kas piedalās, un kas tad ir jādara un kas mainīsies. Un viss, ko viņi varēja pateikt, ir, ka nu, tā kā jāpagaida nedaudz un tad varbūt kaut kas būs. Bet kas ir tās lietas, kuras ir jāmaina, to netur Aldis zina, neviens viņam. Nevienam nav nekādu versiju. Vienkārši galvenais ir atlēžam kariņu, ieliekam cietumā un visu uzreiz kā būs superīga pandēmija beigsies. Tas, ko es novēroju, ka tur viens ir atnācis satikt Dievu, un tā arī godīgi pateicis, nu tā kā es gribu šeit satikt Dievu, un Dieva atnākšana šeit būs. Bet Dievs viens... neatnāc? Nē, viens ir tā, kā tu minēji, nu tā kā ne vakcinācijas, un tu vakcināciju nē, un tad tiešām kariņš ar tur bija diezgan lielā tajā skaidā. Bet tev vispār pārsteidz tas, ka tur bija 3,5 tūkstoši, vai cik tur tās aplēzes bija oficiāli? Tu dzirdēji kaut ko, ka pie 5 esot bijis. Jā, pie 5, nu ko tu esi dzirdējis domā? Nē, nu kaut kas teica, pie 5 policija bija sareitinājusi 3,5, Aldis bija saskaitījis krietni vairāk pa 10 tūkstošiem. Nu, tas tā, kad uz ātnu piešaut atstrošiem tā uzreiz var noteikt. Nu, it kā tas ir vairāk nekā es biju gaidījis, cik cilvēki aizies, jo uz tiem iepriekšējiem viņu pikatiem pārsvarā bija tur pie aicinājumiem tādi komentāri, ka, oj, nu jā, es jau labprāt aizdotos, bet es dzīvoju ogrē, un tā kā tas ir itīgi tālu, un es nevaru pikt. Tagad bija sabraukuši. Mamma nedod naudu biļetei. Jā, nu kaut kā tā vai nu lūk. Bet nu, tas tie pat, ja tie bija 5 tūkstoši, pieņemsim, nu tas jau uz tādu Latvijas iedzīvotāju skaitu ir tur 0,0. Nu, tas nezvēja ir baigais pamats, tad sāk bažīties, ka nu pat viņš ir tur visus dabūjis savā frontē. Nu, klau, kas daži visus dāvīja, ja bažīgs, ka nepanesās kaut kāds baigs bardaks vecerīgā, bet es samarbu baigi mierīgi ir bijis. Es, protams, biju citā tusiņā, es nebiju ar viņiem tā kā. Jā. Tu tā mierīgi esot bijis.
Nesagrāvu šoreiz neko, jā, tur kaut kāds viens policijas mašīnas stikls bija cietis, un tas šķiet bija vienīgais, ko es tur dzirdēju. Bet es zinu vienu pilsētu, kur negāja tik mierīgi. No, kur tu skaties šito? Jā, šis bija labs. te nebija tik vienkārši antivakseri ar olām un tomātniem apmētā jaunlaulātos kuldīgas rācnumā. Galvēs ir, ka tos jaunlaulātos kuldīgas rācnumā apmētā. Tas arī jāmāk jau pareizi pasniegt ir, vai ne? Tāpat labi, varēja, ja tur būtu Inga Bērziņa sēdējis, tur varēja būt apmētāja pilsētas galva, vai ne? Nē, viņi jau pēc tam taisnojās, ka ne jau tie antivakseri ir apmētājuši, tur atnākuši pēc viņu pasākuma kaut kādi citi pilnīgi randomā un sākuši apmētāt, tā kā nesaistīti vispār. Jā. Tie provokātori, kas ja izskatās pēc ALDE elektorāti, tad tie provokātori vai nešmigā un tā. Nē, bet ja es esmu tā kā es pats kuldīgā tagad esmu, es jau te pavēroju visu diezgan tā kā klātienē, tā kā tiešraidz reportāžu man te ir. Es uzreiz varu pateikt, tie antivakseri nāca vairākos piegājienos. Pirmais viņi nu, tā kā gāja tajā oficiāli, nu, cik nu oficiāls, druši, ka neoficiāls, tas pasākums tur viss bija pie tās domas. Un tad viņi aizgāja prom, un tad, kad iestājās tums, tad viņi atnāca pie domas un uzstādīja karātavas. Oh, jā, es arī nofotografēju, bet ir reāls karātavs. Es reāli nebrīnītos, ja viņi sāktu kliekt, ka kariņi nāca ārā. Jā, pie. Kariņi nāca ārā. Jo viņi bija ritīgi sašutuši arī pēc 18. Datuma apvērsuma, ka neviens neiznāca ar viņiem parunāt. Nu, like, come on, ir 9 vakarā, darbs ir beidzies, tur neviena vairs nav vienkārši. Tas ir tā kā atvērt tukšu leduskapu un saka, desā, bet tur nekā nav vienkārši. Tur nav viens mājās. Nu, klaut, tom, kā tev šķiet, tie, kas tur 18. Republiku tā arī neuztaisīja, tie, tas ir tas pats, kas balsos par buldozeri, tas pats elektorāts. Kā tev šķiet? Man liekas, ka, piemēram, viņi tur bija kopā. Buldozers ar Aldi. Nu, es būšu... Dramatiski pārsteigts, ja mirkli pirms vēlēšanām viņi neapvienosies kaut kādā apvienībā ar kaut kādu amizantu nosaukumu, jo tur principā jau tāpat šobrīd izskatās, ka viņi viens otram ir atņēmuši balsas un neviens līdz piecītim netiek. No, tas būtu likumsakarīgi, ja viņi kā saka, startētu kopā. A, nevarētu būt tā, ka viņi jau ir kopā, viņi vienkārši katrs savu kartupeļu šķīrni tagad ievāc ražu rudens veltis un tad saber lielajā kastē. Vienam tur laimdota, otram tur sadalījuši kurš kur. Jā, nu jā, to jau tā izskatās, bet nu, grūti jau baigi kaut ko saprast. Nu, es domāju, ka tādam kārtīgam Alda fanam jau tas Šlesers īsti neiet pie sirds. Viņš tur tomēr oligarhs un viņš ir tas, pret ko Aldis cīnās un tāda saiešana kopā vismaz publiska un kaut kāda jau teiksim, tagad vai pēc mēneša varētu būt baigi sāpīgi. Viņš tur vispār pabirst. Un tā ir viena lieta. Otra, kam ir jābūt? Jā, kam ir jābūt prezidentam, kam ir jābūt premjeram, jo redzi, nevar tā abi divi būt premjeri, ja tā kā Godzems. Kas Stepaņenko būs prezidente? Nē, nu jā, tāpēc es saku, Aldim būs jāiet pa prezidentu. Nu var jau būt, ka Šlesers tikai piekāpsies un samierināsies ar satiksmes ministra amatu. Jā. Nu, Edžiņ, tu esi tev izrāvu kaut kādu jautājumu. Es jau paspēju aizmirst. Nē, es gribēju par to komentāru, par to, ka, nu, par tiem prezidenta kandidātiem, kas nu kuram ir. Nu, tas, kā Stepaņenko varētu būt kā prezidenta, man liekas, tas ir mēs esam zemi atveries. Nē, tā ir, nu, Stepaņenko kā prezidenta ir viena lieta, citāds vēl svaršāka tēma ir Linda Liepiņa kā saimes spīkera, kas jūliju aizvietotu viņas ārzemi ceļojuma laikā, jau vai bez slimību. Tas ir īstais cilvēks, ko gribas redzēt prezidenta amatā kaut vai uz kādām pāris dienām vai nedēļām. Tad jā, tad es neies uz viņas ēstu WC apmeklēt, tur viss, tur būs bauds visai Latvijai virsū. Nē, es teiktu, jūs pamanījāt, kas ir, ka Šlesera partijai
ministru amatos arī Ščerbatiks. Jā, pa sportu atbildīgais. Jā, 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 jā. Jā, viņam ir izveidot jaunu ministriju, kaut sporta un jaunatnes. O, oh, kaut kā atgādīt trešajā reihā, Jugend. Ir. Nē, ir, nu kā, viņš jau... Nu, pa izglītību viņš droši vien godīgi pasaka, viņš neko nejēdz, un zināt, viņš nejēdz, un tad jātais jaunu ministriju. Nu, Klau, bet tas izklausās zipēc, tā kā Kivičs būtu bijis kultūras ministrs, visiem iedos grīčas un tā tālāk, ka šitas ministrs varētu iedot, visiem iedos hantels, un visi būs... Sistieņas, rītīgi. Iemācīs uzrauc tur 200 kilogramus. un nevienu vakcīnu jums nebūs vajadzīgi. Nē, tam es kaut kādā ziņā piekrītu, ka ir, nu, tās sports, un sports ir kaut kādā veidā, vai, nu, jā, varbūt negluži jāizceļ, bet tur kaut kādi nopietnāk tajai lietai jāpieiet, jo mums viņš ir pilnīgi dezorganizēts Latvijā. Nu, tas ir skaidrs. Tas ir tā, ka nu, pats tu droši vien esi manījis arī tom ziņas par to, ka iekšlietu resoru darbinieku nevar atrast vairs, tāpēc, ka neviens neatbilst vairs kritērijiem, un tad tur ir jāpazemini, jā, tur. Mēs Eglīti arī Pelmeņa olimpiādē tik vien varam piedalīties. Pa kāpnēm uzkāpt uz trešo stāvu. Šitas, nē, nu sports, jā, sports ir, kā saka, novērtā. Nu, atbildīgā ministrija ir fokusējusies uz to, lai par visiem spēkiem panākt kaut kādu jauniešu dziesmu svētku rīkošanu. Tomēr jau otro gadu viņam nav laika domāt par sportu arī. Jā. Vēl starp citu, es man pēdējā laikā nācies runāt ar tādiem tiešām arī nu, sakarīgiem, gudriem cilvēkiem, kas vienmēr arī nu, tā kā ir to saprātu balsu aizstāvējuši un zinātnei tic un medicīnai tic un tā. Bet nu, viņos arī grūst tā neticība vai, nu, valdībai arī nu, viss tas, ka neapmierinātība ar to valdības darbu. Un vairāk varbūt nevis tikai ar darbu, bet vairāk tā kā ar to komunikāciju. Un kā tev šķiet, tu, es nezinu, tu ir tā, varbūt tā, ka vienkārši tas, nu labi, mēs visi tagad pēkšņi neiestāsimies pie Aldu partijā, bet, nu, ka tas pārsvars vienā brīdī būs, nu, tā kā kritīs, kad kaut kad būs viņam vienkārši jāiet prom un viss. Nu, ir, protams, ir neapmierinātība. Man arī nav tā, ka visi ministri šķiet piemērot un labi, vai ka viņi forši komunicētu kaut kādu augstprātību komunikācijā ir lielākajai daļai, bet ir jau, te jau no šajā brīdī līdz nākamajām vēlēšanām ir cita problēma. Nu, kurš tad nāks viņu vietā? Jau to pašu ministru kabinetu izveidot bija drausmīgi grūti. Nu, vairāk mēģināja, vairāk atteicās. Aldis arī mēģināja, bet nu, izrādās, ka nevajag sadirsties pirms tam pilnīgi visiem oponentiem. Un tas kaut kā neies cauri. Tagad viņam varbūt šķiet, ka akal var maukt visiem uz galvas un ritīgi sprēgāt. Un tad pēkšņi kaut kā maģiski visi balsos par to viņa kabinetu. Nu, tas arī nenotiek. Mm. Bet, nu, teiksim, ministru kabinets atkāpis, nu, tad bez teiksim, ārkārtas vēlēšanām, kurš veidos nākamo, kā Aldim otro iespēju, jā, tur jau nav neviena, kas varētu kaut ko izdarīt, tur jau visi ir vēl vairāk saplēsušies savā starpā. Varbūt mums vairs nevajag tādu valdību vispār kā tādu, varbūt jāiet monarkijā, Aldis kā karals un miers. Jā, nu lūk, un tad viss uzreiz, bet, nu, reku 18. Neizdevās, tas jau varbūt bija plāns kaut kāds. Jā, bet, nu, ja, atkal no otras puses, ja vēlētu, tu būtu vai nu Raimonds Pauls vai Aimars Lembergs, un tur kaut nav citu arī. Tur bija jau Matrecis. Lembergs, jā. Vai arī Arnis Krauze, tas arī varētu īstenībā būt, jā. Okay. Lauris Reiniks, piemēram, viss, ko tu redzi televīzoru. Kā, tūlīt prāt, vētrai būs albums ar ūdeni ārā, es domāju, ka ir īstais brīdis. Kā operam arī reāli štēlu. Nē, nu, bet operas kā prezidents taču būtu vienkārši fantastiski. Viņš ir atpazīstams, viņu mīl Eiropā un Krievijā. Viņš labi runā angļu valodā, viņš var, kā saka, jaungada runas laikā kādu lipīgu meldiņu nodziedāt, tas tā ritīgi, tas būtu diezgan pašs variants. Nav jau tā, ka prezidentam tur kaut ko baigi ir jādara. Nu, viņam jāizskatās un jāsatiek cilvēku un jāparunājās. Tieši tā, viņš varētu mācēt. Jā. Un gal beigās viņš jau arī Eirovīzijā startējis, tā kā tas arī pluss ir.
Tieši, tā. Jā, tur ir tikai plusi. Es principā kā operām es nevienu mīnusu neredzu kā prezidentam. Klaus, labi doma. Nu, reku, labi doma, nu pat dzīvi, tā kā kalper par prezidentu, vienkārši jātājas augšā kaut kā kampaņa. Mana balsa referendums. Pārreizi! Ak, Dievs, kā es aizmirstu, protams, katru sūdu, ja tev kaut ko vajag, tad mana balsa, tu man uztaisi referendumu. Bet loģiski, mēs iet. Oh, sorry, tūlīt beigsim, kādā taisam augšā, tu zikā. Labi, es saprotu tom, ka tu kaut kur dodies un steidzies, tad jā, mēs tev laidīsim klausīties koncerts un baudīt Rīgas svētkus. Labi, paldies, Toms bija pie mums ciemos, paldies. Mēs tev kādreiz vēl aicinām. Jā, vienmēr priecājos, ir laiks, tad droši, jā, super. Voilà! Voilà! Zini, man šķiet, ka šonakt man rādīsies anti-vaxer tūsiņas apņos. Bet šitā daudz, mēs par viņiem šodien runājam. Jā. Viņiem kartapaļiem, šlēķiem un globzeriem. Reāli politika padesās. Šis varētu būt raidījuma cikls. Piekdienas globus. Jā, nezinu kā. Es tieši par to arī gribēju teikt, ka arī skatītājiem, klausītājiem, kuri ir saglabājuši vēl interesi par šo visu un tikuši līdz šai vietai, gribu pateikt, ka tātad šie bija dažādi tādi jau nu, tā kā gabaliņi ieraksti arī tā skaitā, kur mēs vienkārši savācām viedokļus par tiem notikumiem, kas šonadēļ notika, vai ne? Un tā. Pašā sākumā jau arī teicām, ka runa būs par galvenokārt šleseru un antivakseriem. Parunājam par to, kas Twitterī ir noticis, nē, Džiņ? Tieši tas pats. Tieši tas pats. Tieši tas pats, bet, nu, protams, es centos paņemt tādu tēmu, kas varbūt nav tikai vienīgi par to. Bez tā neiztiks, laižam gaisā. Nu, redzīt, Twitteris nevienmēr ir baigie joki, kā to domā, nav tur arī tāda, šovakar jau smagā valodiņa aizgāja publiska diršanās vien, ir arī kaut kas pavisam nopietnas un pavisam tāds, nu, kas uzrunā. Pēc mūsu pagājušajā raidījuma ļoti sliktas lietas notika Afganistānā, nu, protams, miljardiem tvītu par to, man uzrunāja Kristīna Pitkevič, kur ir, viņa strādā par medmāsu vai ārstiem, Baidos sajaukt, piedo Kristīnu, bet slimnīcā viņa strādā Vācijā. Un viņa rakstā, man rīt ir dežūra kopā ar afgāņu māsu, tālāk nav vārdu Twitteri, ir baila sāp. Ko lai viņai saka? Ir baila, jo nezinu, ko un kā viņai drīkstu teikt, ir milzu kauns un ļoti sāp. Bet es un man ģimene esam drošībā, un man valsts apdraud vien idioti, nevis talibāns. Tā kā kaut kas tu labs tomēr ir pie mums arī. Viņa turpina. Šodien ir melna diena. Esmu sieviete. Man novēcās piedzimt un dzīvot tur, kur ir privilēģijas runāt par pay gap un par to, ka valdībā vai manā darbā par maz sieviešu. Neviens nevēlas man uzlikt burku un man dzīvība nav apdraudēta. Man truli novēcās nebūt Afganistānā. Zin kā, Edgar, es domāju, mums vienā brīdī droši vien būs arī... Man ir tāda, nu, pat iešāvās ideja galvā, ka mēs varētu uzaicināt tieši par tematu Afganistāni. Es zinu cilvēks, kuri tur ir bijuši, kā reportieri, piemēram, Sandīs un Jonam, mēs varētu uzaicināt nākamo reizi. Sandīs visur ir bijis. Un Zāna Ozoliņa arī, kur tur ir bijusi un films taisījusi un veidojusi, tā kā... viņi abi Jā. Varētu pastāstīt par tām sajūtām, arī par to, kas... Mums jau patiesībā vēl jau projām runa ir par arī Irākas šiem te bēgļiem, vai ne, kas pie robežas ir. Tā kā es domāju, nākamais raidījums varētu, kā tā ziņā, būt veltīts šim. Ok, un šajā brīdī mēs paslēdzamies uz mūsu raidījuma... Uz retārdu režīmu! Full retārdu režīmu uz jautro galu un aiziet jūriņā. Edijs Klaišis, starp citu viens no potenciālajiem mūsu viesiem, ja kas. Nesaprot, kā bitenieks zina, kādu medu bites viņam atnes. Viņam pasaka, ķipa, Janka, reku, šis ir griķu, ar šis liepziedus, skaties, nesajauc, Janka. Labi, davai, es lidoju rukāt. Nu, protams, panesās pilnīgs diskurs par to, ko tu saies no bitēm, kur tu liniekšā. Zin kā latvieši ir bitenieki arī pie vistā. Viņš pašāk atbild no ventišs uz kādu laiku, laikam mūžību. Un viņš saka tā, šit tādi jautājumi papras biteniekam pat tiešom ar Twitter starpniecību tā, ka retoriski viņa atbild tev apskaidros, jo būs skaidra, kā bērn asariņ tālūk. Ja.
Lai šam tālāk Jānis Līksts par patreizējo situāciju valstī, nebūtu slikti, ja tagad ienāktu audzinātāji. Tā, kas te notiek? Ainār, nokāp no krēsla un noliec šaufeli. Aldi uzvelds bīkses. Kāpēc Vovu sēž manā krēslā? Kurš saķēpāja Mendeļēju tabelu? Tabulu Arti nelaiz uz poguli. Kas diez varētu būt Artis, ne? Man jau kaut kādā iešāvās prātā, ka Pabriks laiz spogulu. Nē, Pabriks. Ā, es domāju, mūsu draugi Dorjonas Artis, tā kā šā vārtie skaties. Labi, lai šo tālāk. Jevgeņis saka, sūdīgi randiņa ideja. Iet skatīties antivaksaru protestus šodien Rīgas. Pie Rīgas pils, tas ir trešdienas tvīts, viņam atbild Toms Zvīnis, viņš saka, sūdīgāk ir tad, ja kāds uz randiņu šokar netiek, jo ir darīšanas pie Rīgas pils, vai ne? Wow. Un tam visam tā kā punktu pielikt. Man liekas, ka šī tev ir ļoti laba ideja, nekas tā netuvina cilvēks kā kopīga heitošana. Labi, aiziet tālāk. Jau piesauktā Kuldīgs domu, olas un vispārējais. Nu, Ārce Tarvina, nu kā lai cieņa pilna turpina runāt ar šādiem? Tev metlogos olas un tomātus kamēr precies, bet tev viņiem jāsaka paldies, lai nedod, Dievs neaizvainot. Nu, jā. Un man patika atbildi no Edgara Raginska. Viņš saka, aci pret aci, olu pret olu. Tā kā, jā. Lūdzu, Alisa Zariņa, nu come on, viņi saka par šo bildīti, varētu padomāt, ka jums tā nekad nav noticis, lai pirmais met pulksteni, kas nekad nav uzkūlies uz sevi gaidīt tikšanos galīgi nepareizā laikā, un plakāts tomēr ir smuks. Te bija cepiens, nu ne cepiens, bet bija smieklis par to, ka kāds vietuļš vīriņš jau no paša rīta stāvē, visticamāk viņš bija sajauts, cikos bija jābūt 8 no rīta vai 8 vakarā. Jā, viņš bija domājis, ka 8 no rīta tur ka man bija jātiek apakaļ uz autobusu, man viss saplānos, man taču gurķi, tomāt jālaist, ej tu nost, es taču nevaru uz to vakaru vairs paspēt. Labi, es te pastāvēšu. Attieksmi papaudīšu, tieši tā, vai ne? Labi, lai šo tālāk, Vignārs Lasauskas saka, nebija domājis, ka piedzīvošu dienu, kur cilvēki protestēs pret savu veselību, drošību, izglītību, zinātni, attīstību. Un to darīs uz baumu un pseidozinātnes pamata. Drīzāk gaidīja bailes vai panika no skorbuļa, nekā bailes no zālēm pret to. Nu, zināt, tā nopietnība katrā jokā ir, vai ne? Ok, svakie nervi, ar labvakar. Ieva saka tā, nu tā dialogu noklausījusies. Kā man viņi apnikuši ar antivaks murgiem? Kad tas beigsies? Tad, kad viņi nomirs. Sorry, tu gribēji teikt norims? Nē, es negribēju teikt. Tādi, ja tāds draugs sarunas Ieva ir klausījusies. Es domāju, ka šeit apakšā vajag atkal piezīmi, ka mēs nevienam nām nenovēlam. Protams, tas lai tā, lai visu to skaidri zinu un saprot, ka, protams, zini, kā, es nav stāsts par to. Es jau tev kaut kādā aizskaidrāt teicu, es tā arī neatradu tur izveinieku. Man šķiet, tas ir interpretēts kaut kāds joks no kaut kāda, vai nu Monty Python vai kādas komēdijas, un tas nav tā, ka jā, es pirmo reizi kaut kādu kādu dzirdu. Jā, jā, es arī kaut kur esmu dzirdējuši šo te, bet nu, zin, kā šajā brīdī. Sakarā. Jā, īstā brīdī īstais joks tev var nostrādāt tā, ka maz neliekas, bet Ieva, ja tu esi īsts konts un tu esi īsta beitene, kas šito raksta, glubo kipaklom, dziļš respekts, kā saka. Lai šo tālāk, Sanda Dejus. Pat Brektas šodien daudz pieminētu mākslinieku. Parādīja meitai Brektas zīmē un prasa, kā patīk. Viņa paskatās uz mani pārmetuši. Mamma, es taču nemāku lasīt. Pilnīgi nekādu komentāru par neglītumu vai kailumu. Par kur mēs pasaudējam iemācoties lasīt? Un viņai piebalso punci. Saka, parādīja arī es 5-gadniecei, teica, diez ko nav. Esot jocīgas acis, bet vislabāk patīko tas, ka, kur redziņi un spārniņi, tas esot sikspārnītis. Nav tik daudz acis un pupiņi. O, mums par šādu favorītu sarakstu eksorcismu sarīkot. Nu, tālāk ar šo tas, nu jau bēdīgi slaveno zīmējumu. Vita Bērziņa par ko citu. Atgriežoties birojā, grūtākais ir pievaldīt sejas izteiksmes, ko varēja atļauties strādājot mājās. Ir problēmas tā. Es varu saprast, jā. Es arī saprotu. Kārlis Apiņas ir pamanījis sensenos laikos rādīto televīzijas raidījumu Kaste Este Latvijas pirmajā televīzijā. Un viņš saka, ka šodien vienīgā diena, kad tu to drīkst repītot. Un tas dialogs ir jālūpē. Pēc pāris gadiem pienāk 2021. Gada 18. augusts. Man šis ir kaut kāda tā blondīnī, tā kā varētu būt no brīvalsts televīzijas mūsu kopējā paziņa Madara Gobziņa. Ah. Un tas alumīnija vīriņš varētu būt tas Jānis Pļaviņš. Okay. Un tādā gadījumā tas zaļais cilvēciņš, tas zaldāts uz karavīrs, tas ir zaļais cilvēciņš iesūdītais. Un tur viņš, paskaties, kā viņi abi divi apmulsus. Viņš tāds stāv, bars, viņš zina, kur jāiet, kas jādara. Un tā,
Madara nezinu. Ja tu tā saki, tad labi, jā. Jā, ne, tu man pavēri acis, es visu laiku biju pārliecināts, ka tā ir Agnes Rakovska, kas tur tā pilnā make-upā. Varbūt, jā. Arī Agnesai nepatika 5 gārts, kā mēs atceramies. Varētu būt tāpat kompanija. Šis ir asprātīgi, zinu, ļoti bieži ir tā, ka Twitterī kāds kādam lūdz padomu. Nu, tur zaļās kurpes vai sarkanās, zilo jaku vai sarkano, nu, tā tālāk, jā. Paula, jo, kuras smaržas man pirkt, palīdziet izvēlēties, please. Nu, un 5 smaržas parādīgi. Es domāju to otro. Tā, ne? Kas tev visvairāk? Es domāju, otro no labās, jā. Otro no labās? Puķēni, tāds puķēni. Ai, nē, tā pa sauli, man pa sauli, es viņai neieteiktu. Nē, nē, nē. Nu, labi, tad lai viņi tiek video. Pārāk, ņem video, tā. Točnu, video, būs labās. Labi. Nu, tad mazliet tādām rudens noskaņām. Beigsim, Mūmina Māmiņa saka, ka viski izgaršo pēc agra rudens, mazliet pēc koka, mazliet pēc pagājušās vasaras. Vēl tas garšo pēc pagājušas mīlestības, kur vēl bērni, lai gan visas stīgas uz otru ir notrūkušas. Tāpēc to dzēt var tikai tad, kad nesāp vairs. Klau, nu gandrīz tā kā tāds normāls šlāgeri gabals, Klau. Gandrīz tā kā mums vakar ar tevi. Dzert var tikai tad, kad vairs nesāp. Kas nesāp? Es pirms tam biju balīti par to pārdarumu. Tāpēc tad vairs nesāp. Nu, redz tās Twitteris īstenībā šajā reizē, tā kā, nu, par to jā. Un vēl vispār. Skaists Twitteris, kā vienmēr, protams, jā. Nu, labi, mēs esam pienākuši pie mūsu noslēdzošās rubrikas, kas ir lasi, klausies uz skaties, skatīties. Es, un tie, kas varbūt nekad nav šo tā kā piedzīvojuši, tik tālu tikuši, tad mēs parasti atskatāmies uz kaut ko tādu, ko mēs šajā nedēļas laikā esam vai nu kīno mākslā pabaudījuši, vai kādu grāmatiņu izlasījuši, un to mums gribas ieteikt cilvēkiem, vai kāds YouTube klips. Jā. Pēdējā laikā kaut kas tāds. Labi, laižam gaisā. Jā. Jā, kā vien nu, ar ko tu sāks? Es aizmirsu piebilst, ka es izdomāju, ka šis varētu būt mūsu subjektīvās galvas publiskais, ne, mūsu subjektīvais bezgalvības publiskais demonstrējums. Nē, kā, nu? Jā! Nu, labi! Sāksim ar droši kaut kādiem koncertiem. Jā, kungs, kurš guļ uz asfaltu. Viņš ir austu balvu saņēmis, viņš ir noguris. Jā, viņš ir noguris, viņam vairāk tik daudz uzmanības tev vajadzīgs, bet nu vakar viņam bija ļoti daudz uzmanības, tie, kas droši vien arī bija un redzēja. Tātad Ansim koncerts, liels, labs, varens. Šajā nedēļā patiesībā vairāk tādu koncertu ir, kuras jūti ir notikuši un daudz arī ieskandina Rīgas pilsētas svētkus. Šis ir, protams, es domāju, Anš, koncerts ir pelnījis tikt nosaukts par lielu koncertu un gaidīt koncertu tikai tāpēc vien, ka viņa veikums šogad, ir pagājuši gadu, tas laikam tā sanāk, nu šogad pagājuši gadu, mūzikā Latvijas ir pietiekami liels, Edgar pieminētā Austras balva, protams, arī gada albums, viņš arī bija arī gada mākslinieks vai kaut kas tam līdzīgs, tātad liela māksla albums, es vēlreiz atsaukšos uz to, kā albumu, kur es klausījos naktīs, kad man bija jāveido prezentācijas, zikā kaut ko fonā vajag, un tad es uzliku, un tad viņš tiešām griezās uz riņķi, un es iepazinu, es varētu teikt tā, vecūksnis iepazina Latvijas hip-hopa jauno tā kā novirzienu. Paldi, ja. Atzina par ļoti labu esam. Tā kā visi tie, kas droši vien arī bija koncertā, var tikai labs vārds par to teikt. Tu arī kaut kur biji. Tu arī kaut kur vazājies, vai ne? Es arī kaut kur biju. Es nebiju Anša koncertā. Es biju dienu iepriekš Rīgā 18. Oh, fuck, es sapratu, kā tas izskatās. Tu biji tajā tur pasākumā. Nē, es biju... Teikšu tā, pie saviem draugiem pie Rīgas modēm es biju ciemos, viņiem bija 18. Koncerts Kanzas peronā. Nu, netik plaši varbūt apmeklēts kā vakar Ansis, arī laika apstākļi darīja baigi savai, jo likās, ka tas koncerts vienkārši būs, nezinu, man un šitam te Uldim Rudakam, bet visādi citādi, viss bija baigi forši. Un, nu, iesaka tā, nu, Rīgas modes vienmēr ir kā laiva grupa, man vienmēr ļoti patikusi, jo
tur gažās harizmu, tur reāli viņi katrs ir savu tādu milzīgu personību, kur spēja jebkurā brīdī Kalvim atņemt uzmanību, jo nav tā, ka Kalvs tur ir vienīgā zvaigzne, viņš dzied, nu tikai parasti grupā, ja tu dzied, tad tu esi galvenais. Nē, tā nav, tev visu. Tu esi Bono. Tu esi Bono. Jā, tu esi Bono. Bet tur visi ir atraktīvi un forši cilvēki, un lūk arī pieaicināt mākslinieki, kas saksofonu starp citu spēlē. Pēkšņi Kalns palika pa aizmirst, kā viņš sauc. Labi, ak, Dievs, man liekas, Rīgas mods neaicinās uz balvu. Bet tas nav Rīgas mods sastāvā, tas Džeks ir pieaicinās vienkārši. Un tas ir forši, jo, teiksim, arī vecās dziesmas, kas ir kā jau ir labi zināms no Rīgas modēm, viņas iegūst kaut kādu savu skanējumu, kā mazliet tik savādāk. Un tāpēc tas ir laibs, un tur viss ir kā tādā reku Džeka aizmugurē pēc saksofonu solo iemalkot dzēriens, jo kāpēc gan ne, es, piemēram, Kalnu nespēju iedomāties uz skatuves bez dzērienu un cigaretes. Tā kā, nu, viņš ir tāds Džeks. Īpašais viesas bija, atgādina. Derums. Derums Filips, jā. Jā, neko man pienāca no Facebooka, kā reiz Rīgas modas ir nopublicējušas reko bildīti no tā koncerta. Tur var redzēt, ja tāds tipa ir pieaug klāt, tur ir daudz skaistu meiteņu pa vidu divu vēču eglītes un rudaks. Tā kā, jā. Nu tā. Nu, lūk, un kāpēc Filips ir? Tāpēc, ka tas Rīgas mūža pēdējais singles, ko mēs arī esam pieminējuši, ir interpretēts no Filipa Daidaradas un kaifīgi izskaties, un viņi kopā tādā Rīgas modēm arī šo te gabalu kopīgi izpildīja. Nu, jau pieminētais rokstārs ar visu atributiku skatos. Nu, vēl pa brīdi viņš, protams, spēlē arī ģitāru un itin. Daļā Anēt, kas to visu arī spēj, kā saka, kopā saturēt tos čaļus, vai ne? Vai ne? Tas arī. Viņi ļoti organiski iedarās. Protams. Viņi tur vienkārši, es nespēju iedomāties, ka kaut kādā savādākā sastāvā šī grupa varētu būt. Tā kā, jā. Ja runājam par jauno materiālu, kur Kalvis pagājušo nedēļu pie mums solī jau pavisam drīz, bet tad es sapratu, ka vēl tik drīz tā gluži aizparīt. Tas nebūs, kā ir Rīgas modē. Ļoti forši tie, kas novērtē 80. Gadu sarežģīto kaut kādu popmūziku, tie reāli novērtēs visu tās asociācijas un to milzīgo darbu, kas ir ieguldīts. Jo, ja viņi tā varēja nospēlēt laivā šos te gabalus, nu, dzīvajā, es domāju, nevis laivā, ja, tad es pieļauju, ka ieraksā tas būs vēl atslīpētāk, jo parasti ir tā, ka tas koncerts, nu, pamaz tuč, mazliet neskan tik labi, kā varbūt ierakstā. Jo, bet tāpēc tas ir koncerts, klāt, tu tur vari, nu, var nobrukt stīgi un kaut kas tāds, vai ne? Nu jā, un tam sanāca, kaut kā tā sanāca, kā tas 18. Kā reize ir arī Kalvi dzimšanas diena, tā kā tur balīt. Es sapratu, ka tu arī nokļuvi kaut kādās tur aizkulisēs un pēc tam kārtīgā Kalvi dzimšanas dienas svinībās, ja? Jā, mēs tur tā sanāca, tā kā kārtīgs ballīt bija tā kā jaunībā, tā kā man gribas teikt, es esmu atpakaļ rokenrolā, bet nu, kā, es jau tik tādā rokenrolā nav. Bet jā, ballība bija forša un reāli paldies grupai, Kalvi visiem pārējiem. Tā kā, nu, super. Jā. Visiem skatītājiem, klausītājiem es gribu uzreiz varbūt arī atgādināt tie, kas par Rīgas motēm dzird kaut ko pirmo reizi noteikti sameklēt YouTube vai tepat Facebookā mūsu iepriekšējās nedēļas epizodu, kur ir saruna ar Kalvi. Tur mēs runājam vesels gandrīz 20 minūtes, ja es nemaldos. Un ļoti, ļoti forša organiska laba tāda čosīga saruna, man ļoti pašam patik. Vecīt, ierakstīt tās naktas sarunas, kas gaitai ballītē. To, jā, varbūt atstājam citām reizēm. Tur būtu, ko dzirdēt, tur daudz. Labi, ko tu vēl esi klausījies? Zini, man atlika vēl kaut kas bez Rīgas modēm. Šodien es uzzināju, ka Nicks Caves ir izdevis jaunu dziesmu. Nu, nevis jaunu dziesmu, bet nu, kaut kur no arhīviem ielicis tagad apritē. Vortex, Nicks Caves un Bad Seed no šī Jack. Mēs arī jau kādu laiku netiekam vaļā. Visam drīz būs ārā Nicks Caves un Bad Seed B puses visādi retumi. Nu, tā teikt, kolekcionāriem liels priecīgs. Nevajag domāt, ka šī dziesma ir kaut kā par kāpēc sliktāk tas, kas ir oficiālajos albumos. Nē, ļoti tumša, skaista, spēcīga. Par tekstu nerunāsim balādi no Nick Cave and the Bad Seeds. Ministrija arī drīzumā jau albums būs ārā, morālā higiena un Search and Destroy ir otrs singles no šī gaidāma albuma. Nu, Ministrija un Alis Jorgensons vienmēr pacepina sabiedrību un tā tālāk būtu jocīgi, ja viņi dziedāt par puķītēm, rozītēm un dziedošām ābelēm. Tur dabūnam iekšā principā mēs visi kā sabiedrības locekļi. Disclosure in my arms, tev bija par dizainu, kas sakāps, es sapratu. Jā, tas, es teiktu, nav īpaši iespringuši, kā saka, ne?
Ko tu zini? Varbūt tas ir vienkārši, viņi vēl nav uztaisījuši. Bet nu, visādi citādi izskatās, ka būs kaut kāds EP vismaz, un būs jau kaut kā baigi disclosure nometnē, baigā aktivitāte pēdējā laikā. Nopietnais mūzikas gals Fabio D'Andrea, kas ir... Viljams Orbits, jā. Jā, tas Fabio ir pianists un Viljams Orbits ir elektroniskās mūzikas nopietnā galva producents. Nu, viņš ir viss kaut ko producējis arī salīdzinoši nenopietnā mūzikā, tur Madonna un L. Saints un ko tikai vēl ne. Bet viņa rokraksts ir ļoti atpazīstams, tā ka jūs dzirdēsiet, jūs sapratīsiet, ka jā, es kaut kur to esmu dzirdējis. Nu, skaists kompozīcija, Love Never Hurts, es gribētu teikt mazliet nopietnā galva. Lorde šodien izdeva savu. Solar Power, es zinu, ka tev kas sagāvis par tām kājām. Šito pakaļ es kaut kur esmu redzējis jau. Man patīk, ka tas ievietis pēc pakaļām atpazīst. Oh, tas... Nē, es vienkārši saku, es kaut kur esmu redzējis šito. Jā, mēs par to jau runājam, un visu pasauli runā, protams, par Lordi, jo tomēr viens no lielajiem vārdiem. Un jau viņi ir kārtīgi izņirkti Dienvidu parkā, tad viņi ir tiešām īsti slavenību šīs planētas. Tā kā sāksim jau ar to, jā. Un jā, šis ir albums, jā, pirms tam tas bija tas singles, kaut kādā pavasarī, kad mēs runājām, tad šeit ir pilns albums. Nu, zin, kāpēc tas ir katram džekam jānoklausās, lai būtu par ko ar meitenēm runāt, jo nu, Lordi, nenoliksim, ir, nu, teiksim, savā ziņā ļoti populāra. Meiteņu vidū tā kā, nu. Nē, dziesmas ir foršas, varbūt man mazliet par garlaicīgi tās balādes uz ģitāras, bet viss kopumā labi turās. Vēl par lielajiem albumiem Martins L. Gors, Chimpanzee remiksētās versijas par šo te Džeku, jo mēs runājām mūsu pašā pirmajā šajā te šovā, pļāp šovā. Tas bija kaut kad... 28 nedēļas atpakaļ. Jā, tad iznāk viņa tas EP, nu EP, jā, mazā platīte ar viņu instrumentālo mūziku, un tagad... Martins L. Gors sadarbojoties ar visādiem elektronikiem, ir vienkārši ļāvis tos dziesmas un tos dziesmas, nē, instrumentālas skaņdarbs reinterpret viņu. Nopietnās elektronikas gals, un gal galā Martins Gors ir Depeche Mode muzikālais garīgais tēvs, ja, tā kā tur arī nebūs nekādas nenopietnības un joki. Nu, un nedēļas albums, o, vecīt, vasara turpinās, tas ir tik skaisti, tas ir tik forši, tas skan manā burbulī, tas skan no visiem gludekļiem, no visiem tosteriem, no visām kafijas mašīnām, no visiem plejeriem, kādus tu vien var iedomāties. Jungle Loving in Stereo. Iesaku ļoti forši, patīkami. Tur, kur Daft Punk, tur, kur jau pieminētais Disclosure, tur, kur arī... Es gribētu teikt, arī džungli, jā, tieši tā. Tā kā tas ir tas plaukts, patīkam disko mūzika, funk, un tāds baigais miers iestājās. Nu, it kā viss ir tāds, zikā, nu tā kā velkus dejošana, bet tajā pašā laikā tāds miers, un domā, nē, vasara jau nekur nepazudīs. Nu tā kā, tas viss no klausāmās. Cerība, jā. Es neko vairāk par etiķetēm neesmu lasījis veikalu plauktos, tā kā mana lasāmviela, mans intelekts, kas saka, tā kā mēs bijām kopā Berlīnē, ja, ka mēs satiekamies kaut kur, tā būs intelekti kaut kā nokrīt, pazūt. Zini kā, es arī nebija tā, ka baigi daudz kaut ko lasīju, bet tā kā es arī pats ik pa brīdi mēģinu atrast katru dienu mazliet šodien mazāk sanāca veltīt kādu laiku zīmēšanai, komiksiņiem un tā tālāk, tad es gribu piedāvāt šajā reizē Underwater Welder zemūdens metinātāji no mūsu pusē jau piesauktā Jeff Lemire, un mēs šo Jack esam jau piesaukuši saistībā ar šo komiksu, saistībā ar šo te seriālu, kur, nu, it kā tā ideja ir, bet, nu, tas komiks, protams, bija daudz trakāks, ja tāņem, ja. Nu, un jāsaka, ka šīs darbs arī ir, nu, diezgan padroms, tas ir par pagātnes traumām, par vīzijām, par kaut kādu vēlamo pasaules redzējumu, par vēlamā uzdošanu par esamo. Un tāds, ko tik sakot, diezgan depresīvs, bet kas ir skaisti visā šajā, ka tā vizuālā valoda, viņa tāda paskārba, nu, te dažas fragments, ko drīkst publicēt parādi, ja. Tā ir tāda paskārba, bet tas stāsts ir tāds dzīvi personisks par to. Un savā laikā gāja pat runa, ka kaut kādu filmu varētu... Hollywood, jā, varētu tā. Es iesim, vai Hollywood, bet Gosling kungs tur varētu būt vienā no lomām. Nu, es gan nezinu, kurā tieši Goslings tur varētu, jo, nu, kaut kā nē, nu, Goslings jā, ir normāls aktieris, jo, bet šis ir tāds paskārts stāsts, un ļoti uzrunājoši, un man tieši tā vizuālā valoda ļoti uzrunā. Nu, lūk, tā kā Jeff Lee Mars un Underwater Welder izlasāms ir vienā vakarā, nu, kā grafiskos romānu apskatīt bildītas, jā. Nu, tā tas nav, protams, bet tā. Labi, skatāmies. Skatījies, ko neko? Es tā godīgi pateikšu. Man... Es neko, nē. Es neko īpaši, nē. Tā arī būs. Es vienu vakaru, vienu sēriju noķēru no Class Enough. Tas ir, nu, kā lai saka, tas ir atkal tāds
Atkal uz tā līdz tai robežai, kur Kārlis Liepiņš tā kā close enough, pietiekam tu. Jā, tas ir tāds uz robežu par tādu mazliet disfunkcionālu hipsteru ģimeni un viņu draugiem un radiem un kā nu viņiem tur visiem iet dažādās dzīves situācijās. Kaut kur vienā plaukā liekams ar F is for family, kas, manuprāt, ir, tu, es tev esi ieteicis, tu esi skatījies, tu man piekatīsi. Jā, jā. Bet šitien redzi, tas F for family, tas ir vairāk tā kā 70. Gadi, jā, nu kā C 70. Gadu settingā visu, un tur vēl ir tā realitātes dvēsma. Šiem džekiem jau realitāte jau iet jau mazliet Rikī Mortī paplašinājumos, tā kā es piespēku, jā. Un ir divas sezonas šobrīd ārā, ir runa par trešo, bet viņiem problēmas bija ar izdošanu jau pirms tam, tur viņas jau vairākas gadus kaut kur pārpirkt, mētāju no studijas uz studiju, kamēr beidzot kaut kur viņa atrada savu mājas, bet bija tā vērts gaidīt, tas bija ok. Tas, es tev varu piedāvāt šajā nedēļā. Nav daudz. Jā. Jā, es īstenībā arī priecāju, es domāju, nākamajā reizē mēs būsim, nu, cerams, drusku ražīgāki, ja es varētu mēģināt, es pat nesaku, tas tā kā būtu apsolījums, bet mēs mēģināsim varbūt pacelt šo Afganistānas Talibānu tēmātu, mēģināt viņu varbūt arī kaut kādā sasiet kopā mazliet ar to mūsu pierobežu situāciju. Paskatīsimies, kā pa nedēļu tas viss attīstās. Varbūt, ka tas ir temats, ne? Nepiekrīt, ka tas ir temats. Nē, es domāju, kaut kādu tādu mazu sadaļu. Uztaisam, netaisam visu, bet uztaisam tādu mazu sadaļu. Man liekas, tas man vairāk interesē, teiksim, nevis tā lielā politika, bet tieši tā ikdienas dzīve, tā pamata. Jā. Ne jau mēs ar tevi taisam lielo politiku. Mēs, ja tādā situācijā nonākam, mums kaut kā mēs mēģināsim izdzīvot. Tad, jā, tās x stundas, es domāju, tai sabiedrībai tur pienāk diezgan bieži. Tur visādas sirēnas un raķetes uz galvām un viss tas ir. Cilvēciskais moments visā šajā kas tik, ko tik nav redzējis. Tieši tā. Labi. Slēdzam pasākumu un droši vien, ka atvedamies ar kaut ko ļoti, nu, kā saka, šim raidījumam raksturīgu, atbilstošu varbūt.